sākt tātad ar domas sēdi, kurā tādā kārtībā ir iekļaut 21 jautājumus un 2 papildu jautājumu. Vai deputāti ir iepazinušies? Kas tie papildus ir? Papildus ir atskaita delegācijas komandai uz naduru. Tātad komitejās nevarēs skatīt, jo mēs vēl... Tas jau iekšē ir. Tur? Nu jā, viņš tādā ziņā jau viņš ir darba kārtībā, tikai nebija skatīts komitejas, jo mēs vēl tad atradāmies tur. Otrs ir par aizņēmumu mazliet ļoti vieglā pasažiera automobīļa, mikroautobusa iegādē, kādā uz nomad, kultūras un sporta pārvaldes vajadzībā, pašvaldība autonomo funkciju teikšu. Jā, man pat vēl varēs. Lūdzu, nomad, vai jau... Nē, es ar sporta padomu arī varēs braukt. Varēs, jā. Vai ir jautājumi, mēs varam apstrināt šādā starpā? Lūdzu, kas starp 21 jautājumu un 2 papildu jautājumu kopā 23? Paldies, vienbalstīt. Tā, domas sēdē nepiedalās Solvids Rīgsniņā, tā es noiešu šiemās sēdējā. Pārējie ir visi. Ko tā taisnība? Nu tātad, pirmais darba kārtības jautājums ir par Kandavas novadomu saistošo noteikumu no 12 par mājas dzīvnieku labturību Kandavas novadā rāšanas skatības komitejās. Lūdzu, nebija simulā. Jautājums tika skatīts, un praktis valdot nav, jo es saprotu, ka bija kaut kādi ieteikumi, bet es līdz galā nesapratu, vai visi viņas ieteikumi tika ņemt vērā, vai tomēr kaut ko nē. Jā, es varu papildināt. Jā, es varu paskaidrot. Tad mēs vienu rītu ar solvotus strādājām pie mūsu kabinetā, šiem visi viņas ierosinājumi tika izdiskutēti, ieviesti, kurus uzskatījām par nepieciešamajiem. Tāpat tās arī deputāta Pabjāņčika ierosinājumi, daži ir ieviesti. Kuri? Mēs izņēmām ārā atbildes terminiem. 2-1 punkti bija tāds, ka šajos saistošajos noteikti jā. Runā. Mēs izņēmām punktu 2-1, kas agrāk bija, ka saistošajos noteikti. Mums noteikti termini atbilst ministru kabinetas noteikumus noteiktajiem. Nu tāds pārvērtējot visu mūsu saistošu roku tekstu, kas nav vajadzīgs, jā, jo mums viss ir atrunāts tomēr. To mēs izņēmām ārā. Un jā, un tad tas arī paldies. Lūdzu, vai ir jautājumi, Lūdzu, Romek? Nu, teiksim, tur vēl pavēc, ka vainojošos nedrīkst barot. Nu, teiksim, kāda atbildība? Tur nav APK. 106. ir pa nebarošanu, bet kas ir pa barošanu? Ja mēs izmetām no 6. mārā tos pa klaiņojuši dzīvnieku barošanu. Jā, nu tā ir, tas to varētu savilt kopā ar labturības noteikumu pārkāpšanu, kas ir arī dzīvnieku aizsardzības likumā noteikta. Protams, kurš varēs atšķirt klaiņojuši kaķi no... Nē, bet nu, tas ir varbūt tā, mana uzturē vairāk tā kā cilvēkiem pašiem, nu... Būs. Morālis varbūt varētu teikt arī vai jautājumus, ja? Jo diez vai kāds ķers viņus, bet, nu... Tur jau tā liet. Tos pārkāpējus, bet tāda morālis, jā, vairāk. Nu, tad jau mēs vēl no varam saņemsim, ja būs jā. Kādas neprecizitātes, tad jau viņi mums atsūtīs. Es vēl varbūt nepapildināju. Šie saistoši noteikumi bez tāda, bez Pavjāņčika ierosinājuma jau bija pirmskatīti ministrijā. Viņi tā kā deva akceptu. Pēc tam ir ļoti mazi sīki grozījumi veikt, tā kā es domāju, ka nu, vajadzētu būt pozitīvam atzīmumam. Nu, tu devas, bet tad tie maidzina, kad mums ir kaķis un sēs? Jā. Kas tie pārī? Nu, maidzina. Šo noteikumu saistošo noteikumu izpratnē maidzīvnieki ir suni, kaķi un sēski. Nu, pārējie varētu vēl visādi dimensiju, bet par viņiem šie noteikumi nav. Nu, es sapratu, jau tagad tos termiņus jūs izmetāt tādā, ka atbilst, tad jau tā varētu būt arī. Bet šeit jā. Varētu arī stāt. Jo tikai nevar teikt, ka atbilst likumā. Jo likumam maidzīvnieki visi tie, ko cilvēki tur savu prieku pēc. Jā. Tur neuzskaita sēski, kaut kam tur tālāk ir uzskatīt. Jā. Ļoti liels uzskatījums šajā likumā. Jā, uz to pusi ir. Labi, paldies, vai vēl ir jautājumi? Ja nav, vai mēs varam apstiprināt Kandavas novada domas saistošos noteikumus numuru 12 par mājas dzīvnieku labturību Kandavas novadā. Kas par? Paldies, vienbalsīm. Otrais darba kārtības jautājums par SIA Kandavas komunālajie pakalpojumi 2018. gada 2. ceturkšņa pārskats. Skatīts arī vidas attīstības komitejā un komunālo jautājumu komitejā. Lūdzu, Egīla. Finanšu arī, jā, lūdzu. Ja ir jautājumi, tad esmu plaši, kas pastīts. Lūdzu,
varbūt Oskars tad var īsos vārdos par pārskatu pateikt kaut ko. Kad mēs tajā, deputāts sapulcē te stāstīja un liela pēļiņa ir, bet mēs jau visi zinām, ka nekāda pēļiņa nav. Mēs arī zinām, tu arī zini, kas ir pēļiņas papīra, bet kā ir dabā īstenība. Tad jautājums ir tāds, vai tu mums šodien var pateikt, cik ir zaudējumi liela? Jo mums kādreiz namsājumnieki, tā īrums stāstīja, ka viņa 200 tūkstoši ir pēļiņa, bet kas ir 200 tūkstoši zaudējumi. Tu teici, ka 60 tūkstoši ir pēļiņa. Vai nav zaudējumi 60 tūkstoši? Kā ir? Tu to lietu neķer, ja? Pareizi saprati? Varbūt tev grāmata, tad es gribēju viņai uzvanīt, lai viņa tev sagatavu. Nu tā nav nekāda pēļa. Tā ir par uzņēmumu, finanšu stāvoklu, ir viens dokuments, kas neesmu pārskatu. Tas ir gan pārskatu dāta. Šī te, kā jūs minēju, darbība, šis te rezultāts ir pozitīvs, tāpat uzņēmumā ir kontā ir, kā saka, naudas līderi, kā saka, es domāju, šis jautājums, es uz viņu. Es ir galīgi aplaps, vai ne, tu domā? Tu neatbildēsi, vai tu nesaproti jautājumu? Es saku, uzņēmu finansiālo stāvu, raksturo gadu pārstāvu. Nē, es saku tā, cienīmie kolēģi, es jūs informēšu, atsim redzot, vai tas būs deputāts sapulcē, vai kas, nu, ko jūs, kāds muļķības runājam pa pēļu. Es teicu, pievedu īrbus, piemēram, jā. Viņa 200 tūkstoši bija pēļu, pat viņa smējās, bet viņa bija godīgi. Viņa skaisnie šādi jautājumu uzdevi, viņa pateica, jā, tas tie faktiski zaudēja. Viņa bija godīgi. Vai tu nesaproti, vai tu negribi teikt jautājums. Vairāk neko. Ja to nav kompetents, tad es tev palūšu grāmatē, tad lai viņu tev uzrakstu. Labi, Bunkaram ir kur. Jā, es bišķi gribu iebilst Dainim. Nu, tik traku varbūt, kā es nezinu, kā bija tad, pa kuru situāciju mēs tur runājam. Bet, nu, es gribēju piemitināt, jā, ka pirmā ceturkšņa rādītāja bija vēl lielāka peņa. Tas nozīmē to, ka apkurs tarp mums ir visur ok, tur mums sanāk arī kaut kā peļņa, bet, teiksim, ja apkuri beidzās un kad ir tikai paliek uz ūdens apgādes, protams, kad uzņēmumam ir zaudējumi. Tāpēc, protams, kad nekāda ilūzija nebūs, kad gada beigās visticamāk jau pie tā peļņa tik liela nebūs, jo tā vasara nesīs savu un tā pēļņa droši vien samazinās. Bet tā, kad uzņēmumam būtu tiešām faktiski zaudējumi, tam es arī nepiekrītu. Mhm, es tev. Lūdzu, Gunda. Es arī gribētu papildināt. Protams, nav nekādas figušie rādītāji, bet ja uzņēmumam būtu tik slikti, tad uzņēmums pats nevarētu ņemt sekt vanai, kur mēs nākamie jautājumi, kur domi ne, tikai 38% aizņēmumu pārīgas aiz pašu, kur nav liek pakalpojumu. To viņi paši izdarīt. Arī Lūdzu, Daini. Man nekas, es vienkārši informēšu uz sekretošu, lai jūs zināt, kas ir patiesība. Nu, kāpēc tādas? Es brīnos, ka Gunda nezinu, bet par to es gan brīnos. Tu taču atbildi. Šeit iet runa par gadu pārskatu. Jā, par gadu pārskatu iet runa, nu, pareizi. Protams, bet kāpēc vajag tādas? Nu, šī ir ekonomiskie rādītāji un ir satiks. Labi. Grāmatē perfekti zināja, es nezināju, ka viņš šodien nebūs. Labi. Vēl ir kādi jautājumi? Ja nav, vai mēs varam apstrādācijā Kandavas komunālajie pakalpojumi pārskatu par 2018. Gadu 2. ceturks. Kas par? Paldies, atturās, Dainis. Pārējie par. Trešais darba kārtības jautājums. Par nekustamā īpašuma apiņa Zantas pagas Kandavas novads atsvināšanu, rīkojot izsoli ar augšu pējošu soli. Lūdzu, Anita, izstāsti. Jā, pašvaldība ierosina atsvinākstu īpašuma apiņu. Atklātā publiskā izsola, kas atrodas Zantas pagastā Kandavas novadā, sastāv no zemes vienības kopējo papīgu no 78 hektāri, kas tad arī ierosina 42 hektāri. Ir saņemts
pamatām cenu, izsolēju noteikti 2600 ar soli 50 eiro. Paldies, ir deputātiem jautājumi. Vienalga, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsi. Ceturtē darba kārtības jautājums par jautājumu īpašu lūpīnas vānas pagasts skandos novads atsvināšanu rīkojot visu. Cik lūdzu, Anita, paskaidro arī šo. Jā, nekstumā īpašu lūpīnas arī saņemts ierosinājums iekādāties nekstumā īpašu. Bet nekstumais īpašums ir Stavgabals, Latvijas Vācu pavestā, Andavs Molindā, kā kopējo Latību 1,3 hektāri, un ir lauksaimniecībā izmantojamā zeme. Nekstumam īpašumam piekuļo vēl 5 īpašumi, kas ir tā kā piepirkuma tiesīgās personas. Līdz ar to visas piepirkuma tiesīgās personas tiesīgas piedalīties izsolē, ja vien izrāda vēlmi. Ņemot vērā tirgus vērtības, kas ir noteikta 2800 un publikāciju noteikta nekustamā īpašuma nosacītā no sākuma cena 3010 eiro. Ja uz izsoli piesakās tikai viens pretendents, tad īpašums tiek pārdots vienam pretendentam arī par izsoli. Labi, paldies, vēl jautājumi. Vienalga, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsi. Piektais darba kārtības jautājums, nekustamā īpašuma Dāgas skandos pagasts skandos novads atsvināšanai rīkojot izsoli ar augšu pejošu sugu. Tā līdzīgi raksturu izsoli, Anita, lūdzu. Jā, nekustamais īpašums Dāgas atrodas skandos pagastā skandos novadā. Sastāv no zemes vienības kopējot Latviju 2200 kvadrātmetri. Saņemts to nekustamā īpašuma tirgus vērtības ir noteikti 600. Publikācijas izdevums noteikti, ka sākuma solis izsoli ir 810. Publis atklāt izsoli. Paldies, ir deputātiem jautājumi. Vienalga, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Sestais darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma zemes dārziņu ceļus pagasts skandos novads atsvināšanu pārdodot par brīvu cenu. Lūdzu, Anita. Nekustamais īpašums zeme dārziņu atrodas pagastā skandos novadā. Par kopējo platību no 23 hektāri. Uz nekustamā īpašuma atrodas skandos novada domē nepiederošas sēkas. Un ir ierosinātās atsvināšanai šo ēku īpašnieks līdz ar to viņiem ir piepirkuma tiesības. Noslēgts arī mums līgums šo personu, kas ir ierosinājis nekustamā īpašuma atsvināšanu. Tirgus vērtība noteikti ir 380. Jāpiemin, ka tā ir viena uzdomājumā daļa no zemes dārziņa. Nosacīto cenu noteikti 535 eiro. Paldies, vai jautājumu deputātiem? Vienalga, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsi. Septītais darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma Vidzemes iela 13 Krandavas pilsēta Krandavas novads atsvināšanu pārdodot par brīvu cenu. Lūdzu, Anita. Jā, šis ir līdzīgi raksturi jautājums, kā iepriekšējais. Nekustamā īpašuma zemes, kas atrodas Vidzemes ielā 13 Krandavas pilsētā Krandavas novadā ir saņemts ierosinājums no ēku īpašnieka. Zemes galvās sastāv no kopējo platību nopietnes 1898. Vērtība ir noteikta 2700. Mums vairāk izmaksas noteikti atsvināšanas nosacīto cenu 2855 eiro. Piedāvājums ēku īpašnieku. Paldies. Vēl jautājumi? Vienalga, vai mēs varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies. Vienbalsīgi. Astotais darba kārtības jautājums par nekustamā īpašuma lielā iela 27.9. Kandava. Kandavas novads atsvināšanu rīkojot atkārtot izsoli ar augšu pejošu sumu. Šī jau, manuprāt, būs kāda trešā jau? Jā, mums ir ceturtā izsoli. Lūdzu, Anita, pastāst. Jā, lielā iela 27.9. Kandavas novads trešā izsola arī bija neveiksmīga. Tik saņemts
draudzīgāku cenu. Trīs reizes ir mums jau viesi vēl uzlaiem, nedz, ja tagad nav apiekas. Šī ir zemāk, tas ir par šī to ir lūdus kāds. Skaidrs. Ja nav jautājumi, vai varam balsot, kā lēma projektā, tas var. Paldies, vienbalsi. Devītais darba kārtības jautājums par pašvaldības kustamās mānas pārdošanu, rīkojot ar rakstisku izsolu. Lūdzu, Egilu. Jūnijā saņēmām skolas direktors un tā laika izglītības pārvaldes vadītājs iesniegumu par malkas realizāciju, par cik internāta skola pieslēgsies ir centrālajā siltuma apgādes tīklē, viņam šiem malka vairs nav nepieciešama. Kopējā apmums pēc viņa datiem ir 85,8. Tika izveidāta komisija šīs malkas apjomu pārmērīšanai un nu, vērtības noteikšanai. Komisija darba ir paveikusi. Un, jā, par pārvēlēt apjomu sakrīt, teiksim, tev un cenu noteikti 28 eiro par kubikmetru. Tas pamats bija ņemts, ka mēs iegādājamies 3 metrību malu. 30 eiro, bet šeit ir metrīgā un savas sakraut. Un, vai to 3 metrīgu iegūtu par metrīgu un sakraut, tad vēl ir kaut pat 4 eiro pēc pakalpojuma. Tarifu ņēmu paraugu komunālā pakalpojumu, ko maksā par šo malku sastrādu 34, bet ar visu piegādu, tad, teiksim, piegādes jāmaksā cenu nostru, būtu 6 eiro piegādes. Teiksim, tā malka uz vietas varētu maksāt 28 eiro internāta skolas pagalmā pie kultūras. Paldies, jautājumu. Lūdzu, Egilu. Ar visiem pamatiem pārmērot. Šim speciālistam, kas lasa piesaistīt, sakrīt šī malka? Nu, atkarībā, kādu mēs koeficientu ņemam, tur var paspēlēties, nu, nekādu pamatu no pārmērot, un pieņemot koeficientu 0,58, mēs ieguvam šādu daudz. Malkas koeficients var atkarībā no viņas, teiksim, cik resnumu un sakraušanas kvalitātes var pielietot no 0,55 līdz 0,7. Lūdzu, man ir jautājumi? Ja nav, vai varam valstot, ka lēmuma projekta atļautā sināt pašvaldības kustamo mantu malku 85,8 kubikmetru apjomu. Lūdzu, kas par? Paldies, vienbalsīgi. Desmitais darba kārtības jautājums, kad atļauts no vadomas kustamās mantas metālūžu un pārdošanu rīkoja rakstiski izsoli. Lūdzu, Egil. Jā, īstenāju šo te pirmskolas izglītības iestādes dzīvības pārbūves. Darbus tiek demontēti veci apkurst radiatori, vēl dažas metāla konstrukcijas. Un mums turpmāk saimnieciskā darbībā nav nepieciešams, lai mēs realizētu, ir vajadzīgi izdēt šādu procedūru līdzīgi kā ar malku. Mums ir jānosaka apjoms, jānosaka vērtība. Apjomu ieguvām komisiju ar izveidojušanu mērķinu, apjomu noteicām saskaitot čuguna radiatoru ribu skaitu, atradu internetā pēc valstu, cik vienu sveru apmēram. Un mums arī zināja, un ieguvāk 5,8 tonnas, un skurstēm mazliet sarežģītāk, tad pieņēmām, kad viņš savu vienu tonu cenu aptaujāja vairākus metālu būžu iepircējus, un tā cena būtu šeit tāda, tā kā ir norādīt šī lēmuma projekta. Tas arī viss man būtu. Paldies, ir jautājumi. Lūdzu, Daini. Es vakar biju bērndās, apskatījos, kā darba tur norīt un tā tālāk. Es vienīgais, ko es neatceru, kur ir logi novietoti, demontētie. Egils atdrošu. Logi vēl stāv iekšā pārsvarā, ja tie daži, kas tur izņemt, iespējams, tos vietas. Es tā nemāk momentāt. Ah, viņi vēl nav nomēni. Bet logi. Grupiņu stāv... telpās arī stāvēja tie logi, kas bija izņemt no guļam istabiņām. Daži tie bija novietoti, tur pat grupiņu telpās stāvēja.
Tātad logi atvaļgās objektā. Jā, viņus vēl neņem ārā, kamēr nav izgatavot šeit jaunie logi, nepalikt. Pilnīgi neviens logs nav nomainīts. Augšā brūnie ir otrās. Nē, nē, vēl nav nomainīts. Viņus gatavot pasūtīt. Nav tam izgatavot logs. Viņi pasūtīt kaut kādu 5 nedēļu laikā tik izgatavot. Viņi nesen pasūtīt. Būvnieks ir pasūtīt. Tas, ka jumta demontāža notiek korekti, tas ir fakts, ja, par to ir tiešām jāsāk paldies droši ar Negilam vai kam tur, kas to organizē, ja, tas ir labi. Bet, kas attiecas, es domāju, ka tur ir visādi citi vēl metauži, kāpēc mēs te trūbas un tā tālāk un visi pārējiem. Nu, mēs esam reģiņšu profilu, tur arī ietilst, nu, bet tas, tā kopējā masa ir ļoti nenozīmīga, tur ja. Tā kaudz ir skārts un cik viņš... Kas tur apakšā pagrabos ar tiem papiem vecajiem, tur taču arī baigā tonnāži. Katlis šeit netiek par šajā brīdī vēl relācijā. Nē, es tikai domāju, ja mēs dzenāmies pēc 200 eiro un domu pieņem lēmumu, ja, tā jocīgi ir, es domāju, savākt visus metālužus un tad arī pieņemt lēmumu. Un, protams, un pareizi ir bendēzam, lai tas tiek. Bet nu, tur ļoti daudz, kas vēl ir kaut kas. Es, 200. Tur vajadzētu, vispirms vajadzētu visus metālužus salikt. Vispirms visi ir novērtēt un vēl jau no pēc uzreiz, ja viss nopirks. Nē, nu, ko nenopirks? Nopirks viss, tāpēc, ka to nodod metālužņos, jā? Jā, jā. Piemēram, radiatoris, bet neizslēdz, ka kādam varētu būt pat interesi viņus nopirkt. Es tā domāju, ka nenodod metālužņos, bet varbūt pārdot. Jo es apskatījos, tie radiatori ir ļoti labā stāvoklī. Tie čuguni radiatori, viņam ik nekādas vainas nav. Varbūt, ka jau tu nedomā, bet varētu ielikt kaut kādu sludinājumu par pārdošanu. Es domāju, ka daudz, daudz... Tā procedūra tā arī būs, mēs jau tagad nevaram... Es saprotu, tur nav pa metalužiem, tāpēc es saku. Nu, jā, viņi bet tie vajadzētu pārdot kā radiators. Varbūt lietot radiatoru. Jā, jo ir taču zemnieki un visādi citi. Ne tā cēna būs šī metalužiem cēna, es nevaru pateikt, vai tādā interesē. Lielāk noteikti, jau pārdošana cēnā nevar būt nekad metalužiem, jo viņi jau ir... Mēs jau varam būt, bet nav jau teicis, ka viņš pirms tāpat kā par šiem logiem, ko mēs vērtējam, ko, kas atradās Kandavas komunālu paklaupājumu noliktavā. Kas bija izņemta no maksas, ko es, nu, nav jums tāda piekrišana. Labi interesi par cilvēkiem bija, bet nu, tā jau jums nepērta, kā mēs indomājums. Ne, bet reklāmu un pārdodam kaut vai lētāk mūsu pašu novads zemniekiem un tā tālāk. Es gan domāju, ka būtu interesi, ja cilvēki nu, noreklamē normāli, kas tur ir. Mēs uzliksim tagad radiatoru kā izstrādājumu cenu, mēs diezgan droši, ka mēs jums nepārdosim. Jau cēnu viņu. Tad mēs atveidīsimies pie šī paša. Ko es ar to gribēju vispār teikt? Es uzskatu, ka šis jautājums nevajadzētu skatīt. Vajadzētu visu to padomāt, varbūt, ka var pārdot un visu to savākt. Un tad tālāk, ka to visu vajag darīt tā. Es nešaubos, ka to varētu, tos arī radiatos kāds varētu nopirkt no novada cilvēks. Jā. Es teicu vēl vienreiz, čuguni radiators praktiski nav nolietojams un otrkārt viņi labā stāvoklī. Viņi arī zolīdi noņemti, ja? Par ko man prieks, ka demontēti ļoti zolīdi. Nē, nē, viss ir normāli. Jā, viss atskrūvēts, viss nevis lausts un tā, tā pur nost. Tāpēc es tā priecējos par to. Katrā ziņā tas arī priekšlikums tā, no bērndāras vadītājs pašas, jo viņi arī grib pēc iespējas ātrāk iegādāties šo te veļu žāvētāju, kas viņiem ir nepieciešams. 200 eiro, jā. Nu jā, viņiem es varu aizdot. Nē, tie par tonu, tas ir par tonu vietu, tie 200 Nu, kopā jāatspārši par tūkstu. Jā, nu labi, labi. Kā jūs vairāk? Mēs varam noraidīt, varam noraidīt, varbūt, ka tiešām, nezinu, gaidam rudeni vai kaut kādu brīdi. Jā, mēs esam vairāk vēl, ja atradīsim, cik metāli ir šīs nav vēl. Atradīs, ka trūba akal balsosim, akal pārdosim. Nē, tie apjomi būs, ja tur, nezinu, 300 km. Kas te vecāk akumā, ja tur taču varētu būt lūžņi iekšā, ne? Nav. To vecāk akumā jau paredzēts ir nojaukt, jā? Nē, nu, nē? Šajā projektā nē. Nē, nē, šī nē, protams, protams. Bet... Nav, nav domāts, godīgi saka. Spagies ērns. Lūdzu, vai mēs varam balsot par lēmumu projektu? Kas var? Kas apturās? Daiņas un Romeks. Varam atļaut atsvināt pašvaldības kustumu. Viemsēs darba kārtības jautājums par aizņēmumu SIJĀ Kandavas komunālajai pakalpojumi pamata kapitāla palielināšanai prioritārā investīcija projekta siltuma avota efektivitātes paaugstināšanai Kandavas novads vānai īstenošanai. Daudz kārt ir runās par šo jautājumu. Varbūt tad arī skatīts komitejas sēdēs, varbūt tad lūdzu. Simona pastāsta par iespējamo aizņēmumu. Plānot aizņēmumu. Šāds risinājums ir, lai samazinātu siltuma enerģijas ražošanas izmaksas Vānē. Plānots pirkt divus
granulu apkuras kaplus. Uzņēmums ir veicis cenu aptauju. Ir minētā summa, tāpēc tas zemākais piedāvājums. Doma plāno sekt 68% no kredīta. Atlikušo summu pats uzņēmums. Plānojam ņemt aizņēmumu un ieguldīt pamatkapitālā šos naudas līdzekļus. Paldies, ir jautājumi. Nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Paldies, vienbalsīgi. 12. Darba kārtības jautājums par projektu Vānas pagasta ceļa numur 5 Vāne, Mehdarbnīcas, Vēlerta, pārbūves, īstenošana līdzekļu. Lūdzu, Santa, pastāst par projektu virzību. Šis ir 7. No 8. Pašvaldības grāmatas ceļiem. Vānas pagasta pārvaldē bija rīkota iedzīvotāja apspriede. Iedzīvotāji nobalsoja par ceļu numur 5, Vānu, Mehdarbnīcas, Vēlerti. Būtarbu līgumas slēgšanas tiesības ir piešķirtas sijām vēlējāt celtniekus un būtraudzības līgumā. Slēgšanas tiesības ir piešķirtas sijā ērpēc būvnieks. Projekta kopējās izmaksas ir 208 162 eiro un 54 eiro centi, no kurām kopējās attiecinājumās izmaksas ir 197 eiro un 53 eiro centi, un neatiecināmās izmaksas 16 665 eiro un 1 eiro centi. Tādās nodomas finansējums, kas ir 40% no attiecinājumajām izmaksām, ir 76 599 eiro un 1 eiro centi. Publiskais finansējums 60% no attiecinājumajām izmaksām ir 16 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 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││ 16 ││
arī atnācis. Tā, teikšu, Bakam, tieši tā, jā, arī priekšējo grāmatu viņš bija atnācis parādīt, kāda ir bijusi, un viņš lūdz, lai arī domas būtu domas līdzfinansējums 300 eiro vērtībā. Un mēs te diskutējām, vai grāmatā ir pareiza informācija. Viņš apgalvoja, ka jā, kad ir pareiza informācija. Deputāts Kaspars Sevčuks teica, ka deputāts Dainis Rozenfelds gan iebilst. Pareiz Kaspars teica. Jā. Ieklāja klusi, viņš to teica. Nebija klusi, bija normālā balsī. Tā kā sevišķi nečīpstēja, ne? Nu, lūk, un tad mēs to visu jautājumu tā kā pārvirzījām uz finanšu komiteju. Nu, finanšu komiteja pārvirzīja uz domas sēdi. Mans ierosinājums lēmums bija, nu, ka mēs atbalstam, ja jau reiz tā nauda mums ir, un mēs atbalstam tāds šādu veidu iniciatīvu. Tikai mans ierosinājums būtu varbūt, ka turpmāk, kad mēs sastādām budžetu, paredzēt jau grāmatām nav. Vai kaut kā, nu, es nezinu, jo citādi nu, iznāk tā tik dīvaini. Es uzskatu, ka grāmatu neviens neraksta pāris mēnešos. Nu, atskrien, iesniedz, čiks un mēs atbalstam atkal. Nu, kaut kā nav kaut kāda kārtība. Nu, es nezinu, kaut kā liekas, nu, tas ir... Tāpēc līdz galam nav. Nav līdz galam, jā, jo nu, tagad viens nāk ar 100 eiro, cits nāk ar 300 eiro. Nu, man tā liekas, ka tas biedrībām un nodibinātījumiem plānotie līdzekļi tā kā ir tām biedrībām. Un tās ir mūsu Kandavas novada biedrībām. Šī biedrībā nu, nekādīgi nav mūsu novada. Bet viņi, protams, jā, nu, man priecēja tas, ka šai grāmatai tika savākti, ir savākti jau līdzekļi arī no mūsu Kandavas novada uzņēmējiem, kas ir atbalsta šo te grāmatu. Tā kā tas ir labi. Nu, kad ir, un šī grāmata tiks arī iedota Kandavas domei un pāris eksemplāri arī pensionāru biedrībai.
Bibliotekā. Bibliotekā, jā. Tā kā mums tas visiem kopīgi ir jāmanu. Labi, paldies, lūdzu, vai ir vēl kā bibliotekā? Es varu šī otrā grāmatā. Labi, tas pirms pajautāks. Tātad pirmo kāds redzējis? Jā. Tad ir viedoklis, ja parāda šī grāmata, ir interesanti, ir vērts vai nav? 17 lapus. Pirmā. Nē, šajā. Viena lapa. Pirmajā bija viens atvērums. Viens atvērums. Jā, šajā grāmatā būs, es gribu atbildēt, šajā grāmatā būs vairāk informācijas. Jā. 17 lapus. 45 lapus plus 600 fotogrāfijas. Jā, tas ir kopīgais. Tam jau visu septiņus. Dainis bija nākošais. Ivars, ne? Ivars, ne? Nu labi, tad Ivars ir kopīgais. Lemjošā daļā aiz LV 1058 medīgs komats, jo citādi tur ir pārpastas suma. Labi, jā, citādās liekas. Lūdzu, Daini? Es vakar tikko saru. Vasagot, ko es darīju? Es meklēju cilvēki, kas to ir rakstījis no kandoniekiem. Es viņu izlasīju. Protams, patiesības tur ir tādas, ko es negribētu lasīt, ko tur raksta dažkārt. Ja? Bija ļoti nopienas lietas, ko vajadzētu rakstīt. Tās viss ir A5. Jo pirmkārt, par ko es Barkanam uzdevu jautājumu, tu rakstīji? Nē, nē. Es esmu tu savu dzimšanas gadu ierakstījis. Ko tu darīji Rūpnicā? Tu vari Viktor man atbildēt? Viņš vispār Rūpnicā ir piedalījies pie prihvatizācijas. Vairāk viņa nopelna tur nav. Runāsim tā. Šis vīrs, kas ir Rīgā, viņš Kandavā neko nezina. Man ir aizdomas, ka vēl viens uzvārds, bet man nav tiesības viņu minēt, kurš tas ir, jo tas ir saistīts viška doma. Kas vēl te darbojies? Es izlasot to tekstu, jū, bet tas viss ir nu, tāds tukšgabals, kad es negribētu. Es Viktoram teicu, saku, Viktor, es tev atbalstītu raksti grāmatu. Tu raksti, davai cilvēkiem un tā tālāk, bet te, kas te ir rakstīts par Rodziku, un kas te, nu, te nav pats galvenais uzrakstījis. Te ir kaut kas slavēts un kaut kas tāds. Vēl, ko Sīgins pieminēts, muļķības tās ir. Šo radiorūpnīs, ko Sīgins pirks nav pakustinājis. Pašvaldība, Grīsona, ar Daugavietu, zelta cilvēku, ko 70% strādē sievietes, tās viss varētu viņu. Viņš ir šīs visas idejas absolūts autors. Un aizbrauc vienkārši šī ap divi. Nu, sievietēm nebija Kandavā darbs. Tur bija mutes teksts, tur strādāja vīru un tā tālāk. Un viņa aizbrauc uz Rīgas radiotehniku. Un Rīgas radiotehnikai radās tā domā, kāpēc nevarētu būt filiāls. Ja? Un tā arī redz, kāds, ko Sīgats, ko te tāds muļķības. Es teikšu tieši, otrkārt, kas man gribētu tas te grāmatā. Radio Rūpnīci tik daudz Kandavai uzcēlos un izdarījis. Ciemas mājas, atcerišanas un pastu un tā. Tur neviens vārds nav. Tā sadarbība, tā, ko Rūpnīcis deva Kandavai, tas bija grandios. Kultūras nams, es te nevēl nepieminēju un tā tālāk. Ja. Neviens vārds nav par to. No kurienes nāc naudu, to ar vajag rakstīt. Nu, es tā domāju, nu, uzrakstīt šādas te, nu, 300 eiro. Es nesaku, nu, 50 eiro es balsos, bet 300, ne. Es nezinu, mēs nekad nevienam tādu summu nedod, bet tam vēl jāraksto rīdznieks, un Kandava nevar atrast, kas tie ir, kas te raksta. Nu, un rakstīt kaut ko tādu, nu tiešām, kas būtu interesants, ja? Nu, tad es tā jūtu, ka Gundars Svaigsnīca ir pa sev bija daudz rakstījis, tad viņš ir viens no tiem, kas tur rakstījis, viņš ir Rīgā centrum, un tā tālāk, ja? Tā kā, Es nezinu, es piekrītu tam teicienam, ko izteica Sigrun, ja, kad mēs kaut kā bišķi vajadzētu savus atbalstīt. Un aicināt viņiem tošam Kandavā varbūt, ka kāds var uzņemties uzrakstīt grāmatu par Radio Rūpnīcu. Tas ir to vērts, tur tiešām būtu līdzinājums vajadzīgs, bet nu ne tā, kad viens nezinu. Es neko nezinu. Kā tad tu tā? Tu nesi uz domu, dod priekšētēji, un priekšētēji man saka, tu atnesi. Viņš saka, ka viņš neko nav darījis. Nu, es nezinu, ko baidīties. Nu, ja tu atnesi, nu tu saka, ka tie viedēju Gundars Zvaigznes un tu atnesi. Labi, paldies, Jā, es pateicu, tad liekas neatvēr grāmatot. Bija, vai tad nebija arī, es jau tur nestrādāju tajā Rūpnīcā, vai tad nebija Kandavas radio Rūpnīca arī? Jā, protams. No, te ir tikai Rīgas radio Rūpnīca laikmatu griežas. Kā vienajā, kad ir kaut kur ir Kandavas radio?
Protams. Tur tik daudz lietas trūk. Ja, es pat uzskatu, ka te varētu muzejs pat piedarboties un tiešām kaut ko, bet te nav, es nezinu, ko viņš cilvēks Rīgā sēžot rakstu tāds, un te kaut kāds tur tāds, nebūtis lietas, ir ļoti nopienas lietas, par ko vajadzētu rakstīt. Jo Rūpnīca tiešām ir Kandavas dzīves, teiksim, tādā izaugsmē piedalīsies ļoti, ļoti. Un te raksta, piemēram, kad nevar uzrakstīt, kas ir vietnieki, kas ir direktori, tas Daugavieta to cilvēku aprakstīt, un tiešām tā unikāls vīrs, jā, kur vajadzētu atcerēties un tā tālāk. Un, tā kā, mēs varbūt varam atvalstīt tikai ar mazāku summu. Jā, es domāju. Jā, es domāju. Jā, es domāju. Jā, es Kāda mums bija iepriekšējām grāmatām summas? Tad ir kā var visām vienādi. No, jā, to visu mums novērt. Tā ir cita tēma, bet cita. Tā ir cita. Tas ir rakstīts daudz pa novērt. Jā, protams. Pamatā par Rīgu. Pamatā Rīgu, jā. Nu, jāņem vērā, ka grāmata būs veltīta Rīgas radio rūpnīcas dibināšanas 90. Gadadienai, tātad tur būtu lielo to Artavu būtu jādot tā pašai Rīgai. Loģiski, es Artavu bez 90. Kandavas radio rūpnīcas 55. Gadadienai. 55. Gadadienai. Un vēl ņemot vērā to, ka mēs sarunā no Barkāna kungu sapratām, kad vienalga, vai mēs piešķirsim šo naudu vai nē, grāmata tiks izdota, tad varbūt tas mūsu pozitīvais žests tiešām būtu 50 vai 100 eiro. Varnākums jā, arī man norādīja, ka viņi ir sponsorējuši gan viņš pats, kā uzņēmējs, gan citu uzņēmēju, kā vēl starpošu. Teikums ir pati. Jā, tad varbūt nu, tad 50% no šīs jā. Prasītās summas. 100 eiro. Par cik viedokļu daudz? Nu, tā kā visām, tā kā visām grāmatām vienādi, jā. Nu, nevar jau tā mērīt visām grāmatām vienādi. Ir jau dažādas grāmatas un dažādi apjūmi. Un kā ir strādāts pie tās grāmatas, tās arī ar te strādāts praktiski nav nekas. Tur viss pa notu, tur iedosim, tad tā. Jā, iedot 300. To paši. Protams. Žēl, kāpēc jūs nepaicināt Viktoru Barkānu šeit? Viņš jau bija. Nē, viņš bija uz domas sēdi, aicina tie cilvēki, kur izlēmās galīgais lēmums. Viņš zināja, ka šodien domas sēdi. Es jau teicu. Es teicu, tu zini, Viktor, esi pret, tu savu dzimšanas gadu vēl ierakstīsies. Es priešu kā. Likvidātors numur viens tu bija. Un, un arī kas sagrāb īpašums rūpnīcas. Pateikšu jums atklāt. Lai tas arī iet, lai dzird. Lai pasaka man kaut ko pretikāts, ka tā nebija. Tagad viņš grāmatu. Labi, nu tad varbūt beidzam diskusijas, un tā tad ir priekšlikuma 50-100. Kurš vairāk? Tā tad mums bija tikai vēl, mēs ietos kaut kāds konkrēts dāvan, grāmatas skaits, jā. Jā. Un sāp simtos. Es nevajag tik daudz, cik viņi tur piedāvā, varbūt mums pietiek tiešām kādām piecām. Grāmatu. Nu, sacīm ar 50, nu, ja kāds pāršvalīs, tad mēs nevaram. Labi, nu tad par 50 eiro? Jā. Jā. Nu, labi, tad kas par 50 eiro tā tad labojot? Tu 50. 300, aiz koma, 0, tas ir tā. Bibliotikām nesamāks. Nevajag pie tā simta pieturēties. Ja domāt, tas ir 50. 50, jā. Es tā kā visām. Es arī esmu tā kā visiem. Es pirms pa 50 balsosim un tad pa 100. Nu jā, nu tā kā domē. Tā kā domē. Jā, tieši tā. Tā kā domē. Nevar tā sarunāt, kā ai, davai visu, oh, davai. To mēs pēc tam, kad beigs domas, tam mēs varam, oh, oh, ha. Labi, tad pirmais ir Daiņa priešliekums 50. Jā, 50 mans priešliekums. Un otrs priekšlikums ir 100. Tātad kas par pirmo priekšlikumu 50? Pagaidiet, pirkstīšu. 4. Un kas par 100? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tātad vairāk. Tātad, nu tad 100. Bet pati? Es jau biju par 50. Par 50? Man prieks, ka tu man pārsteidz.
jo tur, tur nauda tomēr skaita. Es arī kā žurnālis bijusi uzskat, ļoti nekolektīvs darbs ir beigas. Bet ir arī, kas atturā. Ir, kas atturējās. Mums jau atturējās Ivars, jā, labs. Tātad viņš ne par šo, ne par to. Es pat risi. Tā jau vajag ierakstīt. Tad jau jābalso par to tavā. Labi, tātad viņiem lēmums par 100 eiro atbalstu un grāmatu. Četurtais darbkārtības jautājums par Jeļena Šnigvaldes atbrīvošanu no Kandavas pieaugušo izglītības un uzņēmējdarbības atbalsta centra vadītājas amata. Tātad mēs pēc iepriekšējās domas sēdes, kad apstiprinājām Lieli izglītības pārvaldes vadītājas amatā, nosūtījām uz izglītības ministriju saskaņošanai un pienāca atbilde, ka viņi nevar saskaņot, jo viņš šobrīd vēl ir pieaugušo izglītības un uzņēmējdarbības centra vadītāja, tā kā nedrīkst būt divu iestāžu vadītājs, viņi tātad ierosināja. Arī mēs paši teicām, jā, ka tad Liena ir uzrakstījusi tagad iesniegumu par to, ka viņa tad lūdz atbrīvot viņas no šī te pieaugušu izglītības centra vadītājas amata. Un, lūdzu? Viņa arī ir mūsu vadītāja, tas ir jāmats. Tur jau viņa jau vienojās ar direktoru, ka viņa nepildīs. Bet viņa vairs tur nebūs tā nodēs vadītāja? Ā, tas ir zināms. Lūdzu, Romek. Bet nevajadzēja, varbūt tā no malas lasot, iznāk Kandevs no Domas kancelējā nosūtīt pieņemto lēmumu izglītības zinātnes ministrijas saskaņojumu saņemšanai. Ko saskaņos to? Šito lēmumu? Taču nē, saskaņos to amatu, ja, nu varbūt pierakstīt klāt. Saskaņos saņemšanai iecelšanai izglītības pārvaldes amatā. Nu, pārcēlu kā tur sanāk. Jā, tev ir vēl kaut kas papildināt. Mēs varam papildināt saskaņojumu saņemšanai par atcelšanu. Jā. Tā domā, varbūt šito lēmumu saskaņosim mēs ar viņiem. Bet pēc tā lēmuma skatoties, šī situācija nemainās, ir tā. Kas tā? Interešu konflikta. Situācija nemainās. Tā labi. Tā labi, ka tikai ar 17. augustu atdzīvot. Tas nozīmē, ka no tā momenta, ka mēs iecēlām par pārvaldes vadītāju, līdz šim 17. augustam konflikta situācija to turpinās. Tad viņam vēl nebūs vajadzības. Jūs nevarat dabūt atbildi no izglītības ministrijas. Lūdzu, jā. Es paskaidrošu. Tas pirmais lēmums par iecelšanu izglītības pārvaldes vadītājas amatā. Tajā bija piebildes, ka viņa tad lēmums stāja spēkā brīdī, kad saņems no ministrijas pozitīvas atzinumus. Šobrīd es sazinājos ar ministriju pēc komitejas sēdēm, un mēs ar viņiem vienojāmies, ka viņi nu, ātrākā kārtībā ne mēnesi, bet jau uzreiz sniegs mums līdz 17. atbildi, un vienlaicīgi uz abiem diviem, gan uz to, ka tiek atbrīvota, gan uz iecelšanu. Ir pārvaldes vadītājas amatā. Līdz ar to, lai es sasniegtu to mēģi, ka nav pārtrauktas darba attiecības ar pašvaldību kā tādu. Tas būs sasniegtoši tā, ka vienlaicīgi būs par vienu un par otru gadījumu. Jo viņi tikai tādi, viņi jau nav apstādāt. Jā, viņi nav šobrīd amatā, jo nav saņems no ministrijas atzinums, jo jūsu lēmumā bija tāds punkts, ka tas lēmums tā ir spēkā tikai pēc saskaņojuma saņemšanas no ministrijas. Un kāpēc tik ilgi tas 17. Viņa teica, viņa ātrāk, nu, tā ministrija nedos atzina. Nu, viņiem jā, viņi tur apstrāda, kamēr līdz. Tas nozīmē, ka mēs strādāsim līdz 17. augustam. Bambas vadībā. Bambas vadībā. Nē, Bambas vadībā, nē, Bamba ir uzrakstījusi, viņai ir atvinājums, viņa arī nevienā iestādē, mēs ar rīkojam iecēlām Egilu Dukteri par Kas to apgūtos? Ziedas vai šodien? Šobrīd tā patā visi ir apvienājumi un nekādas darbības, kur nenotiek tikai rēķinu un reālu parakstīšanu. Jā. Lūdzu, vēl kādi jautājumi? Un tas. Nu jā, nu viņa arī ētikas komisijas vadītāja. Man nav pretenzijas pret viņu, ka ētikas komisijas vadītāja ļoti kolosāli. Bet viņa arī tur nevar būt. Nē, tas ir bezatlīdzības. Tur viņa... Nē, bet tur arī viņa nevar būt. Kāpēc? Nu kā? Pašvaldības iestādes. Tas nekad. Un ja ir izskata jautājums, nu kā, interešu konflikts absolūts. Nē, arī nevar. Viņa ir rīkst būt ētikas komisijā. Nē, par to nav runa. Bet to nav runa. Bet kā tad deputāts izskatīs ētikas komisijā? Viņa. Nu, padomā, pat bija šī tā. Nu, kāda, jebkurā rītā, jebkurš darbinieks ir ētikas komisijā, jeb, jeb iestādes, jeb no ko ieceļ, pat deputāti ir ētikas komisijā, citviet. Es nezinu, kā ir citviet, bet kādā ziņā es uzskatu ētikas komisijā
vadītāji, viņi ir izlīdzīgi pārvaldes vadītāji, un ar to arī jāprobežojas. Ja tur kaut kāds, es nezinu, stundiņas viņa tehnikumā, es nezinu to juridisko tā, bet katrā ziņā es uzskatu, ka šajā komisijā viņai arī pietiekoši daudz darba viņa tādā komisijā. Ja tas arī nav šīs dienas jautājums? Nu, viņš nav šīs dienas, bet vajag padomāt juridiski un cilvēku un tā, kā tas ir. Ētiskā. Tā ir komisija. Jā, ētiskā komisija. Jā, labi, pēc būtības, viņai jāraksta iesniegums, domai, lūdzu atļaut strādāt tur un tur. Tas vēl nav apstrināt, tad, kad viņi tiks apstrināt, tad arī viņi noteikti. Jā, pareizi, pareizi. Šobrīd jau viņi vēl nav, tad, kad būtu. Labi, vai vēl ir jautājumi? Ja ne, vai mēs varam balsot kā lēmuma projektā? Ar to palabojumu. Ar kuru? Nu, pie otrā punkta, jā, saņemšanā. Jānis jau piefiksē. Jānis jau piefiksē, jā. Lūdzu, es par. Paldies, vienbalsi. Iesprasēts darba kārtības jautājums, pārskats par Kandavas novada pašvaldības aģentūras Kandavas novada sociālais dienas darba 2018. Gada 1. Pusgadā. Skatīts arī sociālo lietu komitejā. Lūdzu, Daini. Man jāatvainojas, ka es nevarēju veselības stāvokļa dēļ piedalīties. Varbūt es tagad lūgtu savu vietnieku, viņš vadīja komisiju. Jā. Kas par slēju painformē? Lūdzu, par cik Dainis nebija, tad nācās man vadīt, un Ins pietiekami labi izskaidroja visu. Bet droši vien daudz nebija, no klātesošajiem deputātiem. Varbūt Inta pāris vārdos vari izstāstīt vēlreiz. Jautājums, Inta, beidzot, tas tie logi ir ieliktais, Zants? Nu, felšera punktā, vai kā? Nē. Jā, es biju atskatījums, bet dzēju, ka... Ir kārtībā, jā? Nē, nē, pagaidu, tur ir kārtībā, var... Nē, nē, logi ir ielikt, jā. Ā, nu tad ir skārt. Un kā paliek ar tavu pakāpieniem, tur kā, kā tu uziet augšu, varētu arī cilvēku...
Nevar šos, ne, tos pakāpienus nav jēga aiztikt, ja nevar būvēt pilnu serpentīnu. Pilns pēc pentīnu, nepšāl, tur ir jāizbrūvē 7% pacēlums. Tad viņš iznāk, jo neļauj uz to pusu sienas pusi, viņš ir jāveic kā serpentīnu. Un abās pusēs ir jābūt nožogojumu. Ja kāds arī tur brauc, tad notiek. Bet tur ir liela vajadzība, ko paši pati darbnieci saka par to? Tur nav svarīgi, ko darbinieci saka, ir svarīgi, ka veselības infekcija pieprasa. Nu vienīgais kas, bet viņa saka, ja kas viņu taču var iziet pie cilvēku arī. Nu jā, varbūt pa citu vietu tad jādomā, es nezinu. Egil, tu pētīsies, jā? Atcies, bija domas, ka brauksim. Tas bija, mēs runājām, ka brauksim, tas par lietas ūdens noteku izbūvu, bet tas pētījums bija par Velčēkumu pārcelšanu uz pagastu pārvaldes tāpā. Nu jā. Tur tā kā termiņš man bija septembris, kā noziņošu septembris. Ja mēs brauksim augustā. Nē, par tām notekām ātrāk jādod par to. Tu pie reizes, arī tu. Arī. Labi, paldies, vēl ir jautājumi. Ja nav vēl visiem apsināt, Kandavas novada domas pašvaldības aģentūras, Kandavas novada sociālais dienas direktora pārskatu par darbu 18. Gadu 1. Pusgadā. Spār. Paldies. Balsi. 16. Darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas dzīvokļu komisijas nolikuma grozījumā. Kurš ziņos? Nu, komiteja vadīt. Kas vadīja komitejas? Lūdzu, Kaspar. Sandra, lūdzu. Par cik tu tajā komisijā izstāstīji? Lūkšu arī tagad tev. Līdz to, cik tiešām ir runāts daudzreiz, teiks būtības jau tajā nolikumā nekad daudz nav mainīts. Arī Romēs Fabiančiks pilējās ar savu, teiksim, sniegumu juridisko nodaļu kopā ir atbilstoši setošiem noteikumu nozīmiem, numur 10 ir apstiprināti. Ja? Un līdz to arī tas galvenais ir tas, ka precizēt ir tas, kur komisija drīz darīt un nedrīz darīt, un arī aizvietošanas ir noteikts, ja? Līdz ar kuri, ja nav komisijas priekšētājs vai sekretārs, tas notiek šajā situācijā. Nu, lai komisija vis lai būtu darba spējīga un lēma spējīga, teiksim tā. Būt īsumā viss un tie, katrs tas punkts ir atrastīts, kas mainās, varbūt ir kādi jautājumi. Un ir arī tas vecais variants, kas to varētu paskaidrot, ja kaut kas nav skaidrs no šiem grozījumiem vien. Paldies, Sandrai, lūdzu, vai jautājumi? Arī esam diskutējuši daudzkārt jau par šo un skatījuši līdzīgi vai šajā atkarības noteikumā. Lūdzu, vai tā kaut kas? Nē, man tas 12. Punkts, tu jau man stāstīji, bet nu, kas tā tā par to parakstīšanu? Locekus, kurš sēdz laikā, ir izteicis vēlu parakstīt protokolu. Jā, lūdzu, jā. Man viņš kaut kā nepatīk. Es varētu, tas bija tā kā arī gan deputāti dažreiz iebildums, ka varbūt kaut kas tā pārlasīt, nav iespēja pārlasīt kādu protokolu, un arī mans no pieredzes, varbūt ne tikai šunī darbā, bet arī citur protokolu sagatavojot maksātnespējas jautājumus un vēl citos, tā praktizē arī bits. Kā pēc sēdes, pēc tad, ja kurš izsaka vēlnu, viņš var pieteikties pie sēdes vadītāja, ka es gribēšu parakstīt protokolu, kad viņš būs pilnīgi gatavs. Un arī šobrīd šis te punkts nosaka pilnīgi visu locekļu tiesības parakstīties, ja viņš to vēlās. Un, nu jā, tā punkta domāja. Un nebija par to, ko to protokolu tur, kas tur kaut kā tā vai šā, Sandi, man tas izmainās, vai jā. Es jau par to nerunāju, es teicu vienkārši, kad ir komitejas vadītājs, nekad nevar dabūt to mūsu dzīvokļu sēdes protokolu, ja, ko mēs tur esam lēmuši, es jau tas zinu, kas tur lēmuši, ja. Parakstīt, neparakstīt, tas ir tā. Ja noteica, ka jāparaksta, parakstīt, nav te tā, ka man grib vēl, vai es nezinu, kaut kā tā. Nē, jau Nē, mēs pat dzīvo, mēs runājam par komitejas vadītāju. Jā, mēs jau skatām tajā sociālo komitejā tos jautājus visiem tie dzīvi, ko mēs lemjam tur, tie visi nāk te. Jā, nu viņš jau nezinu, tas tur nāk te, ka uzrakstīs piešķirt tam. Man es varētu patīt tas, ka četri gadu par to runā domas vadītājiem un tā. Nu, bet komisijas priekšētājiem uzdodas šo jautājumu, to man... Nē, ir uzdodas, bet nenotiek process. Par to jau bija. Man jau viss māja gatavs. Es to vienreiz iedod, kad tu man prasi, tā es iedod. Nē, tu man nav devus, bet labi, pieņemsim, ka tu... Nē, es tev vienreiz slavēju, bet es nevaru slavēt, jo
kāpēc? Nē, izskatāt, paskatāt, šī dokumenta likstāties sistēmā arī visi šie komisija protokoli ir pieejami. Viņi tiek tur ievietot tās, nav nostākums nekas, bet lai izbērtu situācijas, kad komisijā tiek lēmts nekāds viens un protokolā ierastīts otrs, tāpēc ir jāliet šis punkts, lai neradītu nekāds šaubas tam, kas šaubās. Es par to nešaubījos īstenībā. Bet, nu, ja tu ieliek, nu, tad, ja kur tad noatšaubīt, es tikai gribu papildināt komitejas sēdē. Ļoti svarīgi zināt, ko tad, ko, kādas bijis, kas ir balsojis, kāds ir attiecības 50-50, vai tur vēl kaut kas, vai tur kāds ir iebildes. Tas tomēr ļoti svarīgi zināt. Vadot komiteju, ja mēs skatām dzīvokļa jautājumus, ja mēs pieejam formāli, nu, es arī uzticos Egilam, un es tieši nevaru teikt, es jau neuzticos. Bet, jebkurā gadījumā, man ar komisijas locekļiem, manas deputātu komitejas locekļiem, vieglāk viņiem izskaidrot, kas ir kas, un par to konkrēto cilvēku, un tā tālāk. Nē, problēmas komunikācija ar Egilu un... Nē, nu, tur tā problēmas nav komunikācija Egilu, tad man pirms komitejas sēdes vajadzīgs ir protokols. Dats saka, viņi nepaspēja uzrakstīt. Bija tāda gada, ka nepaspēja, viņi nevarēja. Bet sapratu, ka viņi negribēja dot vienkārši, un visu, viņi uzskatīja to par tādu. Tā ir. Kā ir? Tā ir, Egilu, vai tad nav uzrakstīts protokols līdz domas? Nē, līdz komitejas sēdē nav. Mēs, kad pirmdienās ir dzīvo komisija, jā, un tad ceturtdien līdz komitejā, nu, ir, kad ir, nu, dažādi var ir. Es jau piedalījos arī komisijas sēdē, redzēju, kā tas tur viss notiek, jā. Tad viņš uz komiteju nekādi nevar būt, tad jau jāliek tādā datumā. Jā, viņš tā kā pārstīt. Jā, varbūt, līdz 5. Nu, jā, bet ja nav... Ja maksimālais termiņš, tad nevar būt, jā? Nu, jā, nav. Bet vajag jau laiku būt, kad reiz uz komiteju. Jā, galvenais jau lēmēs pamatēju komiteju. Komisija. Nē, es saku, bet komisija skatīja jautājumus Romekstu un no Kaspars, to ļoti lieliski zina, jautājumus, kurus neskata domas sēdē. Līdz ar to šai komisijai dotas šādas tiesības pieņemt lēmumus, kurus nevar būt tā, ka komiteja obligāti ir jāizskata, jo šie jautājumi jau ir ar dzīvokļu komisijas lēmumu pieņemt un jau nosūtīt izpildēt. Ja viņus vēl vienreiz skata komitejā domas sēdē, tas ir pārkāpuma gadījumos tādā veidā tiek skatīts. Ne, kā tas šīs komisijas jautājums. Tu jau, varbūt nezinu to, komitejas sēdē, var tālāk arī izskatīt domas sēdē, ir tā daudz, daudz jautājumu. Un mēs tiešām to arī praktizējam, kas nav mazsvarīgs, kas nav domē vajadzīgs, to mēs atmetam. Bet komiteja par savu sfēru, kur rakstīts, par ko mēs atbildām, jābūt tas, kurš atido pilnībā. Es arī zinu tās, teiksim, ka viens saka tā, otrs tā, ai, davai pamēģinās tā, nu, es, tā ne. Es gribam tur man iet un piedalīties tur, arī deputāti tur piedalās, nu, nu tā, bet deputāti ir deputāti, tie dar savu darbu, viss. Kāpēc tam man viņiem jāzvanā, ja kādam jāprast tur, vienkārši iedod mūsu protokolu, un mēs uz komitejas sēd, ka nāk ir protokols, nu, kārtībā mēs varam iepazīties, kas tur ir, un kā, un rindas, un viss, un mēs jau domāju, ka rindas tāds neskatīsim domas sēdi it kā, jā, vienreiz gadā. Tā kā, nu tā. Mums jau nav tos dzīvokļus, kam piešķirt, nav to gribēt, ja runāsim jau latiski. Nav jau, kas var samaksāt, tu ie. Nē, mums tie dzīvokļi, kas ir labie, tos jau Kandavas pilsētā divišķam dzīvokļi ļoti pieprasīti. Mums jau tādi nav. Mums ir dzīvokļu nosaukums vairāk, kas satrauks vairāk. Labi. Tad mēs varbūt varam debatus un... Atgriezties pie lēmuma projektu un apspināt Kandavas novada domas dzīvokļu komisijas nolikuma grozījumu. Lūdzu, kas par? Paldies, vienbalsī. 17. Darba kārtības jautājums par grozījumu Kandavas novada doma 2010. gada 26. augusta noteikumos noteikumi par Kandavas novada domas nodarbināto komandējumiem un darba braucieniem atkurāšu. Lūdzu, Egil izstāst. Tikā komitejās šis dokuments 2010. gadā pieņems. Tagad pamanījām, ka tur daži nepilnības un kļūdas, ka teiksim, bija jānopaļot minēt par lati, bet bija jopārvērš eiro un tādas tās izmaiņas ir ļoti nebūtas. Bet nu, kārtības labad viņas ir jāizdara, tāpēc vajadzīgs jūs apskatījumājums. Lūdzu, vai ir jautājumi par grozījumiem? Tad tikai tie eiro no latiem uz eiro un viss vairāk nekas var būt? Bija nodaļas nosaukums viens koriģēts, tad bija par tām summām. Jā, par noteiktā maksimālā norma, nu, Latvijas teritorijā par komandējumu izdevumu par viesnīcām, ko jūs redzat.
tā tur. Te ir visi mīkst ar viņu. Vēl divi jautājumi. Ja nav, vai varam apstināt? Grozījums, lūdzu, kas var? Paldies, vienbalsī. 18. Darba kārtības jautājums par pašvaldības sociālā dzīvokļa todiņa. 15. Zemīgs pagasts, skandals naudas izīrēšanu. Vienbaldām. Lai Egīla dzīvokļa komisija priekšsēdētājs izstāsta. Šī persona bija dzīvokļa rindā, viņai tika iedodas saraksts brīvajiem pašvaldības dzīvokļiem. Viņa izvēlējās konkrēti šo dzīvokli, mums dzīvokļa komisija nekādas pretenzijas nebija, tāpēc virzam uz domē apstiprināt šo te vēlmi, īrēt dzīvokli. Tu ir ideja piešķirta, jā. Labi. Jautājumi? Vienā vai mēs varam balsot kā lēmumprojekts par? Paldies vienbalsī. 19. Darba kārtības jautājums par grozījumiem Kandavas nova domas 2018. sēdes lēmumā par telpu iznomāšanu biedrībai Kandavas nova namatnieku biedrību. Lūdzu, Sandra. Jāsaka, šī iniciatīva ir no amatnieku biedrības, viņi ir uzrakstījuši iesniegumu, lūguši samazināt sev, teiksim, tapucēto platību, ko viņi vēlas izmantot. Sakrā ar to ir tāpēc šis lēmums grozījums. Savā laikā mēs, bet doma ir šo bezatlītības ietošanu iedalušu šajā amatnieku biedrībai, bet no šobrīd viņi jūt, viņi šis tāpēc ir lielu. Līdz ar to ir tāpēc šāds lēmums projekts, kurā groži šo pirmo un otro punktu, kā tieši par tāpu apmēriem. Šis ir tās telpas, ko viņi vēlas to paturēt vietošanā. Lūdzu, vai jautājumi? Lūdzu, Romi. Tad cik tā viņi vēlas? 76 kvadrāti? Nē, pirms tā bija 76, un tā 76, tagad ir 27,4, jā, un 20 kvadrāti. No viena, tātad šī ir dzīvokļa, teiksim tā, no viena nedzīvā telpa grupas ir 20 kvadrāti, tad no otras ir 27,4. Tad ir 47,4. Nu, kopā. Kopā Vigrīdā. Tas simts paliek centram, tam turismu centram. Informācijas turismu centram. Tur kopā 150. Jā, es sapratu, Kandavas nova domē, bet viņi tā reāli iekšā jau interi. Nu, skaidrs, jā. Tā, lūdzu, vai vēl ir jautājumi? Lūdzu, vai gribas? Jā, tā, ka tiešām tas liekā platība, kas ir tā paliek turismu centram. Nu, saki, kas tur ir? Tas es teicu, Andrē, jau viss iesprūta. Jo, es arī sapratu, ka tā viena telpa būs domāta tirdzniecībai, kur tā biedrība nevar veikt, tur būs vēl viena. Jā, tas būs trešais tas līgums. Lai viss tiks. Viss viņiem tāpat ir sadalīt vienu par to, kas viņa būs par pārdošanu uz tā biedrību. Par ko viņi maksā, jo lai viņi nezaudētu to statusu? Radošās darbnīcas, un tas ir atsevišķi, un tirdzniecības būs viņiem atsevišķi. Tā tas atdalās, jā. Tad ir pakāt 50. Un tad mēs tīrēsim to trešo telpu vēl trešajiem. Tas ir par maksu, jā, tur, kur viņiem būs tas. Ūdens, siltums un elektrība. Tur viņiem sēdītās. Vēl nekas tur nav, bet ūdens. Elektrības skaitās. Elektrības, jā. Jā, bet kā sadalīs? Nu, to jau tas jau viņiem ir to jau viņi savā starpā amatnieki, ja mums ir uz tīt savus skaitītājs un uz amatni, uz to galvu, uz viņu, tad viņi ar tie tad, jā, tad maksā to. Nu, jā, viņi vienmēr skāvi, kurš to maksā, viņi ir interesē tas kopējais maksā. Lūdens darbās. Lūdens ir vispār. Jā, paši maksā. Tic ar visu nos, jā, es sapratu. Jā, lūdens elektrīvi visi nācīja. Jā. Tagad viņi mums neprasīs, ka viņiem arī tagad ūdeni un elektrību vajag tikai pa tām telpām? Nē, viņi jau to nomaka. Kā viņi paši atlīdzinās komunālos, tas ir līgumā, ka to viņi maksā. Un tas jau nav bez maksas. Telpa nomi ir bez maksas, vai komunālajai pakalpojumi ir par maksas. Paši tiem visiem. Jā, gan biedrībai, gan nu, tam tur veikaliņam. Tad telpa nomi pa tiem 20 kvadrātmetriem būs maksu. Nē, nu viņiem, tiem, kam ir labi, tiem, kuriem ir sadalīts, ka tas to ir parmākus. Tātad tas, kas
domā, šī nāks vietā un ņem šos atlikušās tāpus, lai vēlēs līgumu ar komunālajiem un maksās. Un nomu. Nāk pašvaldību. Es, jā. Un kurš būs izdomātājs? Pašvaldība vai tie amatnieki? Pašvaldība. Pašvaldība, ne? Ja mēs jau tagad samazinām... Tas sals ir tajā, kad nedrīkst šajās telpās, ko esam nodevuši bezatlīdzībā, šajās telpās nedrīkst beigt tirdzniecību šim darbatnieku centram, vai nepieciešam tirdzniecību, lai viņi savu darbību varētu vispār uzturēt. Tādēļ samazinām par šiem te kvadrātmetriem bezmaksas telpu, nu, bet par šiem pašiem kvadrātmetriem slēgsim līgumu, kad nomu ar SIA, kas drīkst realizēt, drīkst reģistrēt tirdzniecības vietu un veiks tirdzniecību, bet būtības, jo tie vieni, tie paši amatnieki būs, bet viena bezpēdības organizācija, otrs ir SIA. Tur sadarbība nebūs. Jā, nu tāpēc. Iedrību tā. Sabiedrisko labumu nedrīkst gūt pēļņu. Nu jā, nu tādiem var iedot pavēlēt, jo telpu nogadāt. Jā, tāpēc tas teikt. Ja kas gūst pēļņu, tiem jāmaksā. Jā. Bet to jau saku. Labi, skaidrs, viss skaidrs. Labi. Tad, lūdzu, vai mēs varam balsot kā lēmu projektā, kas par? Paldies. Atturās. Tā, par ītu 20. Kārtības jautājums priegadē jākums atvinājumu piešķiršanu domas priekšādā Ingai Priedēja lūdzu cīru. Tā, tad 11. Jūlijā Lūdzu, vai ir jautājumi? Nē. Viņa pagaidu ir gātura. Te rakstīs pa 2017. Viņa gāja viena nedēļa. Palēja. Jā, un te arī? Tu soli tur atstrādāt. Nē, jūs atstrādāt. Viņa gāja vēl plānta, vēl palīgs. Viņa jau nevajag ņemt, to jūs atzinu, ne? Varu viena. Mazāk kā zīves. Vienai daļai jābūt. Mazāk kā zīves, jā. Nu, jā. Tāpēc tagad ir zīves. Nu, bet tu pirmo reizi paņem vienu. Vēl vienreiz ņemt. Nu, gan un gan. Vajadzētu izveidot komisiju un lai izmeklē. Es aicinātu balsot par pētelotu lēmu projektu. Kurš par? Kurš pret? Atkurāt? Es nebalsu. Bet tev nevajag. 21. Mēs tad lūdzu paturām uz beigām. Nu, tad esam nonākuši 22. Darba kārtības jautājumu par atskaitu. Komandējumam uz nāk uz malu. Lūdzu, dzīvēt grūti. Visām un delegāt. Otrajā lielākajā salā, Lūdzu salā, un kopā lielajā sanāksmē piedalījās 27 valstis, kopā 23 delegāti. Tas nozīmē to, ka jūs reiķināt, tad vajadzētu tikai būt vairāk, bet, piemēram, no Grieķijas ir tikai 2 pārstāvi, jo jūs dzirdējuši, ka no Grieķijām ir diezgan kas. Bet divi pārstāvā bija, tā kā visas valsts bija tika pārstāvētas, izņemot Bulgāriju, un ar to Bulgāriju partai tā īsti neveicās, jo viena pašvaldība jau tur atkrita, un bija tika nomainīt uz nākošu, un arī šī atkrītas. Tā kā sanāks uz tēmu, nebrauc uz priekšu, ir, kā jūs zināt, jau stāstīju, ka šo divas darbas gāja projekts par toleranci, demokrātija cilvēku tiesībām, bet šīs sanāksmes tēma bija solidaritāte, solidaritātes idejas realizācija krīzes laikā, kopēja atbildība par problēmām Eiropā. Es varu piebilst par to, ka Naduras sanāksme, šis sabrauciens tiek vērtēts kā, ka tiek skandāls nākošais labākais, jo visu laiku tās sanāksmes bija tāda, jo skandāli bija uzsipat 20. Gadā augstu līmeni, tad šī sanāksme noteikti bija atkal kādu reizi ļoti laba. Pēc cik gadiem tas ir pēc sešiem. Seminārā visi dalībnieki tika sadalīti
ir mūsu pieaugušie un arī jaunieši, kas sadalījis katru savā grupā. Un katrai grupai bija sava tēma, par ko tika diskutēts, apspriests un pēc tam radīts kopējais viedoklis. Un pirmā tēma bija demogrāfiskās problēmas un intelektuālā darba spēka integrācija. Otrā bija ekonomika ienākuma sadalījums, trešā bija piedalīšanās un pilsonība. Piedalīšanās ar savu iniciatīvu šeit ir domāta. Un ceturtā bija migrācija un ekstrēmisms. Principā tātad visi tēmas strādāja uz bēgļu krīzi. Un teikt, ka instanti, ka visām trijām Baltijas valstīm bija viens viedoklis, mums jau nav bēgļu. Mums ir diezgan grūti par šo tēmu spriest, un kā tas būtu, ja viņi šeit būtu. Bet mēs arī visu trīs valstis noformulējām vismaz manā grupā, ka tā bēgļi jau bēg uz tām vietām, kur ir labāks dzīves līmenis, kur ir siltāks laiks, un kur viņi var dabūt liels pabalsts. Kā jūs zinat, pie mums Baltijā tas nenotiek. Līdz ar to mums šīs ir problēmas, kā drusciņa ir mazākā mērā kā visiem pārējiem. Par katru katrā grupā aptuveni, es tā ļoti ārvedu, ka es tiešām neizklūstu, es zinu, ka jums interesē fotogrāfijas būs. Tātad demogrāfiskās problēmas un izvērtāt darbs spēku emigrāciju galvenais funkcija par to, ka nenoliedzami Eiropa noveco, to mēs zinām, jo mēs arī novecojam Latviju. Un kā ļoti daudz gudrākie prāti, ja prēl, aizbrauc uz citām valstīm. Un tas nav tikai mums, tas izrādās ir visā Eiropā, neskatoties uz to arī, ka ir lielās valsts un tā tā. Spēki, intelektuālais darbs tiek spēcīgi. Nu, kā to varētu teikt, izpirts, es laikam nav īstais vārds. Izzakts. Izzakts arī ne, jo vīrus nopērk ar ļoti labām naudām un nopērk arī Āzija un tā kā tas tā ir ekonomika un ienākuma sadalījums, tas bija Ingas grupa, kur tiešām kā ienākumi, kas ienāk pašvaldībās, tiek sadalīts tālāk pielīgums pašvaldībās. Piedalīšanās ar pilsonību iet runa par to, ka jebkuram cilvēkam, kad dzīvo Eiropā, ir jāpiedalās, principā, ir jāpiedalās kopējo problēmu risināšanā un par pilsonību piešķiršanu, cik mēs katrs esam piederīgs, vai, teiksim, ja Kaspars nonāktu kā Francijas pilsons, kā būtu viņa attieksmā pret Latviju. Nu, aptuveni tā. Migrācija ekstrēmisms bija mana grupa, un tas, ka migrācija notiek, ko mēs visi zinām par ekstrēmismu, beigās nonācām pie tāda interesanta kopsauce. Jums jāskatās, tajā grupā bija cilvēki, nu, kaut kādi 15, mēs bijām vietam. Un nonāca pie viens lietas, kā bēgļiem jau īstenībā. Tie, kas grib strādāt, arī strādā, un ar tiem viss ir kārtībā. Bet, ka nenoliedzami, ka lielākā daļa bēgļi tomēr vienkārši meklē vieglākus dzīves apstākļus, kur varētu mazāk strādāt, lielākus pabalsts saņemt. Un tad pa vidu šiem bēdļiem, protams, ir šie ekstrēmisti. Un kopējais slēdziens mūsu grupai bija, ka varbūt Eiropai būtu jāiemācās atdalīt šos bēdļus, kuri ir kuri, un teikt atbalstīt tos, kam tas nav vajadzīgs. Nu, principā, tas ir grūts jautājums, un grūti, ko ir izdarīts, ko jūs paši. Tā kā tas klainies un kāds, mēs arī grūtā dalīt. Kā tad diskusija mēs, par ko tad mēs diskutējām, pie kā nonācām, ir dažādi viedokļi videi apkopoja, tad no katras valsts nāk šie te viedokļi, kā tad ir viņiem šajā krīzes situācijā, un kādas tad idejas, viena idejas ir izstāstīt, ko mēs šiem bērni jāšķirot. Pārnāt pašreizējo situāciju dažādās valstīs un valsts pilsētās, kas, protams, notika, jo mēs katru stāstījām par savu valsti. Izvērtēt, kā šīs problēmas ietekmē cilvēkus un pilsētas. Un arī šeit ir ļoti dažādi viedokļi, jo, ja mums ienāk šeit simts bērni, mums noteikti ļoti dīvainus.
vienīgi pašā laikā, teiksim, Dānijas pilsētā ir ienākuši ap 10 000 nekas, viss ir kārtībā. Tā kā šie dažādie viedokļi. Un kā Eiropas Savienība var rast risinājumus, jā, nu, tur mēs būtu parunājami, ka nedomāju, ka tas varētu kaut kur ejam tālāk. Tātad, kā jūs zinat, kā jau es teicu, bija vēlēšanas, bija priekšvēlēšanas un Malkā, priekšsēdētāja tikšanās reizē, tika apstiprināti jaunā valde. Tātad mums ir jauns prezidents Eiropas Sastā, Boris Scholz no Nīderlandes. Interesanti ir tas, ka viņš bija jauniešu līderis un strādāja nevis pie iepriekšējā prezidenta, bet pirms tam bija tāds, kur ar kā visi viņi dievināja. Tātad viņš ir pieviņa skolnieks. Viņš ir jauns cilvēks, viņam ir drusku pārķi 30. Redzēsim tālāk fotografijā. Franks Hola no Vācijas. Pirmais vienieks, viņš jau ir ilgstošiem jaunatā, un viņš ir arī reiz Eiropas kartas nauda visu. Tomaš Kučars, Čehija, otrais vienieks, Nēls Gregorijas Tīrija. To vārdu es nezināšu, es viņu tā arī nemākījums izrunātu, Kamila arī ir no Maltas, un Joachims Krugers, Zviedrijas. Jaunieši ir savu valdi. Kuri vada no Ungārijas Suzana Lukača. Varam iet tālāk. Nu, tagad jūs gaidīt kādas fotografijas. Pašā centrā jūs redzat prezidentus jaunais. Un visus, kas tā centrā tas ir, katrs jaunais prezidents. Kad citu, viņš ir bijis Kandavā, viņš strādāja kopā ar mūsu jauniešiem. Tajā laikā, kad jauniešu koordinātori bija mana meita Vita Grunta. Ja jūs atcerieties tādī laikā, tad viņš ir šeit bijis, bet viņš ir teicis, ka viņš atbalstās arī visas valstī tagad, un tā kā droši vien ieradīsies. Blākus tas, kurš apkāpjās ar to sievieti, arī viens no valdes locekļiem, tas ir no Maltas, un blākus viņam vēl stāv Maltas. Nadurs mērs. Varam nākošo. Tas ir skats no noslēguma vakaru, tad visi saka viens otram paldies. Pirmkārt saka paldies Maltai ar uzņemšanu. Tas ir pilsētas centrālais laukums. Jā, kā jūs redzat, naktī tur augstu nav, 27 uz augšu. Bet ja par valsti un par to visu mēs runājam, tad jūs varat redzēt, ļoti skaisti dabas skati ir, bet tur ir tikai akmenis un skaistākais ir ūdens, jo pārējais ir gan rīzvai tuksnes. Tā kā, nu, tas skaistums no vienas puses ir ļoti skaists, no otras puses tas ir tāds nodzis. Skarbs. Skarbs, jā, jo nekādi nevar saprast, kā tur vispār kaut kas var augt, jā, bet, nu jā. Jo, spriecīm, Kurmalē mēs bijām vienu pēcpusdienu, kuras tika dodas laikas līdz Kurmalē, bet jums jāsprot, ka Kurmalē, ja jums nekas nav kājās, jūs nevarat paiet, jo kājas deg vienkārši. Bet, nu, labi, es aizrālos. Tātad šis ir vakars, viņa centrālajā laukumā, visi. Mēri ir redzami Inga, Vārks ir Lietuva, Saulis un Ungāri. Labi, tas tam arī ir cēlāk. Apsveikums Nadus Mēram. Ko lūdzu? Kas tur pielīdz, ka tā baigi? Tas ir Nadus Mērs. Ko jūs domājat? Mēs vajag dažu sievieti. Mēs izstēlies nedaudz uz visu pārējo fonu, jo, kā jau Dainis teica, mums bija muzikants līdz. Un tad mēs apsveikumā dziedājām dziesmu, kas, teiksim, stipri atšķīrās no visiem pārējiem apsveikumiem. Vēl izstēlās tikai Lietuva, ne? Igalnī bija ar armonikā, bet mēs visi dziedājām. A kas pa dziesmu? Tas nav arī šai. Jā. Tāpēc tur ir viegli piedēdams, bet cik var dzirdēt mīkstu. Rairi tam paņa viss. Ejam tālāk. Kā vienmēr, tā ir viņa centrālā kāznīca, kas ir ticība. Mums, protams, tur kā vienmēr bija pēc tradīcijas šī te samāks. Nevis samāks. Mēs. Jā. Ejam tālāk. Tā, šis ir sestdienas vakars. Jūs redzat, redzat līntis, tie visi ir kartas dalībnieki, mums tur bija vakariņas un koncerts, rock koncerts. Principā viss šis vakars bija rockam veltīts. Tur maliņā jūs redzat, tā jau ir jūra, jo Kudmals viņam ir ļoti šauras, akmiņājums.
Nav tā, kā mēs aizdzīvām. Tā aizdzīvām. Nē, ļoti staļš ūdens. Skaidrs ļoti staļā sūdiņos nedzīvi. Nav kā aizdzīvām. Es tomēr gulēt. Pilnīgi. Ejam tālāk. Šis ir atkal centrālais laukums un no pēdējā vakara, bet jūs redzat, ka tā ir tā bazilika, kur mēs bijām. Tā pilsētiņa izstāsta, un tāds ir viss mājas. Viņas visas ir cieta ļoti maziem logiem, no tādēļ, kā ir. Viņas ir noslēgts tādēļ pa saula, jo, teiksim, jā, nu, pamatā tur ir kaut kādi 34-35 cēnā. Un tādēļ arī mums bija tas teikums, ka vai cepures vai ar kremi. Nu, jā, vajag. Ejam tālāk. Jā, šī ir pēdējā diena. Pirmdien pirms mēs rīkojām, mums tika. Mēs tikām aizvesti uz Lielvesvalu, proti pašu Malku. Mums bija ekskursija, kā bija Galvaspilsēta Valka. Un tā ir vienkārši tāda fotogrāfija, kuru redzam delegāciju kā tādu. Bet ir vēl lieta fotogrāfija, ja būs. Jā, nacionālais galds arī par to. Bet pirms stāsts par nacionālo galdu, es gribu pateikt to, ka mēs esam izpildījuši, kas tur vēlni. Jo mums būs jāuzņem mazā harta Kandavā, vai nu 19. vai 20. gadā, jo aizies kopējais projekts 19. 20. gadam, diviem gadiem. Šobrīd nezinām ne tēmu, ne kas būs tās 10 valsts, kas šeit būs, bet būs jāstrādā. Jo mūsu priekšsēdētāji pateica jā. Īpaši izvēles jau gan nebija. Mēs jau to atcīm redzam gājumu. Nacionālais galds, tātad naša dīvnīgs, kas ir piepildes vakarā, tradicionāli, jūs redzat to, ko mēs varējām aizvest. Balzāms pazuda ļoti ātri, jo kārti pazīst balzāmu, viņiem viņš ir garšo. Mēs bijām aizvestuši arī jaunu šķirni, proti ķiršu, bet tomēr vairāk garšo upeņu. Tātad sieri, ko mēs varējām, kur bija tādi stipri mīkti gala rezultātā, konfetes, un pats jautrātais bija tas, ka mēs aizvedām pirmo reizi ģipo graudiņus, jo mēs tikai zinām, ka cilvēkiem tikai patīk. Un jautrātais bija tas, ka tad, kad mēs jau gadīt beidzām, paspējāmies virsū uz paciņām, izrādās, ka jā, viss ir latvijas rakstīs, tikai apakšās viņiem burtiņiem ražots Lietuvā. Mums ir blakas Lietuvas. Lietuvas blakas. To jau neviens neredzēja. Tā, ka nebija Malta. Jā, pats galvenais, par to Inga var stāstīt. Tur bija tā, bija otrā diena, kad bija monumenta atklāšana. Arī bija jāiet ļoti liels gabals, tur vispār bija liela staigāšana. Vismaz, man liekas, kā 3 km līdz šī te monumentām augšā tādā kalnā. Un tur tātad katrai valstī bija sagatavots tāds aplikācija no keramikas ar karodziņu valsts un nosaukumu, un tātad tur bija jāpielīmē šim te postamentam klāt. Tad katras valsts pārstāvi, tātad pielīmē šos tā. Rapa jaunas turismu objekts. Jā. Jā, tas ir tāpat kā mākslēsim tā Eiropas iela promenāte, kā tie pakarīt. Jā. Jā, tas ir viens no skatiem, tā ir zilā lagūna, nekad nebija redzies dzīvē, ka vienā pusē klīti ir vienkārši skaidrs, skaidrs cūdens, un izbraukt savu kādā jālai, un visu ūdens ir tinta zilumā. Tiešām nozīmē, nu tāda kā kādreiz tinta, kad izšķirma. Tas nav tā. Tu peldējies, jā? Nē, es tu nepeldēju. Kāpēc tā ir? Nezinu. Tur, kur tas vakars notika augsts jau. Jā, viņi tur diezgan mainīgi, bet ūdens ir ļoti tieci, kas ir, tas ir, jā. Vakars diezgan nežēlīgs. Jā. Kāpēc tu tā arī? Kā? Tas ir laikam pamats arī viss, ko es varu pateikt, šeit ir tas, ka mums būs jābūvē komandu un jāuzņem. Jā, lielā kārā nākošajā gadā ir Igaunijā Polva, Zvētas kauži. Katrā gadījumā bija tā, ka šobrīd ir skaidrs, kur jau šo projektā notiks šīs mazās kārtas, tad ir skaidrāk Kandavā.
bet nebija kā valsts, kas paņem galvi no tā mums kā mīļa teica. Nu, varbūt, ka mēs pa visu vakaru, tā kā pa to National Union, ka mēs izdomātu, ka mēs varam ņemt lielo. Bet tas mēs viņu pirmkārt negribējām. Nevis tā ņemt lielo, ne lielo hartu, bet ņemt virsvadību jā, visam tam projektam. Bet saprotot, cik tas ir nenormāls darbs. Un tad liels naudas līdzekļus prasošs. Nu, tas tā. Es jau tā laikam vajadu aizrāvos. Tie ir personas, kas tur bijuši. Jūs varat viņus pratināt. Es tagad tikai tā. Lūdzu. Nu, tā grupas kopējo viedokli. Tu pateici, ka jāsajā tie bēgļi. Un jūsu grupas kopējas viedoklis kās tagad? Mūsu grupa vēl tā. Mums varētu tie... Vēl turpin darbi. Cik tu skolotāji saņēma vienā valstī, cik otrā, cik trešā, un par to intelektuālo, un kā Ivaķi arī teica, bet nu, jauniešu grupā Adrijai, piemēram, vispār pateica latviešiem, jūs vispārībā nemākat nosargāt savus cilvēkus, viņu visu, kāpēc viņu visu aizmūk uz ārzemiem nosaukt. Visu gudrie prāts ar Ganga, Latvija tika nosaukt, ka vienu no valstīm, tas ir vairāk gudros prāts aizsūt projām. Tik tas priesmīgi neskanā. Tāpēc, kad mēs teicām, ka mums ir 23 reģi, un tikai Latvijā viņš šeit skandāvā, mums ir Latvijā. Ko, ko mēs tik mātas? Nu, ar augs, kā tad viņiem te pāri, tas augs, tad to jaunieši nemūk prom, tā jau mūk, tāpēc, ka neko nemūk. Nē, mums pat, piemēram, mums ar Portugāli ir līdzīgi skolotājiem algas, un arī, kur es dzīvoju, tajā ģimenei arī bija skolotāji māsa, viņa arī teica, ka viņiem ir viņiem tāda lakāla problēma, ka viņiem nav vasarā, kur bērns atstāt, un tā, nu, viņi tur tādās detaļās, ja mēs, piemēram, kaut tik daudz nesatrācamies par to, es saku, ka mums ir nometnes, nu, jā, viņiem jau arī esot, bet, nu, tās jau nav tādas, ka viņi... Es domāju, rīdzinieki satraucas. Vēl mērā, jā. Pilsvērtnieki. Nu, viņiem tā noteikti arī, teiksim, pašai Maltē, tā ir problēma, tā ir Kozola salā arī, ja tur ir tik daudz iedzīvotāji, un nav kaut kaut kājās atstāt, tas ir sarežģīti. Nu jā, kāds viņiem, piemēram, teiksim, tajā Maltā viņiem ūdens maz un ļoti dārgs, un tu tiesi elektrīgi lētāk, nu mums daudz. Tu strādā, man daudz, man daudz ar pateikt, ka viņa ir, nu, tas ir rakstīts, ka šis tikās dienu valsts ir tikuši Tā kā mēs uzmaidījām, ka, piemēram, skatu lielā viņiem ir skoku ķīlīšiem uzcelt, un neviens nesatraucās uz tādiem, ka šķīri paliek lucīt apakšā, ir tais. Var, ka karājās tur ar sienām tādu, neķinās, tas nekās galīgi normāli. Mums uzreiz, Tā kā jādzīvo laikam vienkārši. Bet tā, ka mēs bijām ar Ievetes Somijā, ne jau divatā, bet nu grupā, tad viņu koncerts viņam, ja? Es domāju, ja mēs kāds tādu koncertu iedomāties mēs, vienkārši kaut kas viņam, nu viņam atbraukt tev un paskatījies, kādu koncertu valdiķos var uztaisīt. Nenosipo kaut ko vairāk. Nu tā piemēra pēc, galīgi. Nevar saprast, ko viņi tu koncertu grib. Nu, tu jau atceries to koncertu. Un tu kultūras darbinieks, viņš Ivets ir kārprats, vai tad tā ir? Viņiem bija labi arī tā pašdarbības, tā dansotājas bija diezgan labi. Jā, nu, protams, tur bija, šis bija labs. Lietuvieši ar draugi bija, jā, tie mūsu draugi arī. Mums bija daudz draugi. Nē, nē, bet no mūsu vecēm, no tiem, kas bijām Somijā, tad arī kāds bija? Paldies, vairs, gan jau. Nē, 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 par Lietuvi, tad domāju, nu, Vilī, protams, ka bija. Vilī, Mindaugs bija, jā. Gurģi pulki nebija. Plasmas gurģi pulki. Nē, šeit, es saprotu, diezgan grūti aizvest visu turienu. Viņi vēl vietu. Visvairāk ir tas, ka katram bija jāuzzīmē valstī kaut kas tāds, nu, kaut kas tāds, kas ir pasaules mēroga. Nu, neko, davai man jāzīmē. Nu, protams, ko es ņemies, uzzīmē Pauli Jonas, uzrakst Pauls Jonas, motocikls, lido. Vienāk viens no Lietuvas, bet es tur pat vēl minstenājos un neko, un aiziet tur tā, pēnāk tas pārsvītro Latviju un uzrakst Lietu. Es teicu, tu, ko tu dari? Viņš teicu, taču uzvārdu, es teicu, ko tu muļķojas, un kāds Lietuvies, nu viņš Lieta, Liepa, es dzīvo. Nu, vēl tādu, un viņš pats smējās, protams, bet... Labi, ir kādi jautājums, jā? Būs Jā, vod, gīns. Man nebija ar ko salīdzināt ar iepriekšējiem gadiem. Pirmo reizi bija, bet apbrīnoja tā viņa organizācija, viss, kā bija organizēts. Es domāju, ka līmenis tiešām augsts un nebija nevienam nekāda aizspriedumu, ka kaut kas varētu būt savādāk. Man liekas, ka viss bija perfekti un organizēts. Un visi tie vakari, viņa koncerti un
organizācija, ekskursijas. Viesu ģimenes vēl citiem nebija viesu. Jā, mums ēšu nedēvanīgi norītiem, bet tā. Nē, skaties, es katru rītu saņēmu vienu tostarp maizīšu šķirstošu. Tā bet, es vienmēr mēs, mēs bijām atkal brīvi, tā kā no visiem. Es... Nolēt lukrīgi. Tīri. Tā, lūdzu, vēl kādi jautājumi? Ja nav, vai mēs varam apstiprināt? Atskaiti. A mokam, jā. Inna? Dāvans. Un tad kas par? Paldies, Vienbalsi. Paldies, Iveta. 23. Daļa kārtības jautājums par aizņēmu nozlietot vieglā pasažiera automobīļu. Iegādēja Kandavas novada kultūras sporta pārvaldes vajadzībām pašvaldību autonomā funkcija veikšanai. Tad vecais bufiņš nolietojies. Egils, kā iepirkuma komisijas priekšsēdētājs, varbūt var paskaidrot. Viņš tā kā šo te tur rūp par šo te darījumu, tad lūdzu pastāst. Kā tur rūpa, bet es atceros 2016. Gads, kas tādien budžeti jau kultūras pārvalda nāca ar iniciatīvu iekļaut budžetā jau būs iegāda. Iespējas neatradām, atlikām tā doma, ka iekļausim nākošā gadā, tas ir 17. Gada, 17. Gada, nu, gan jau vēl izvilks vēl vienu gadu, arī neiekļāvām. Pienāc, tas bija maija mēnesis, kad gatavojot kultūras pārvalda, gatavojot no svētkiem, busam izbeidzās. Kas tur mēs startējas, nu, visi durvis izskatīt, nu, var cekot, būs ir novietojies un nepieciešams jaunas izsludinājuma iepirkumu. Pirmais iepirkums beidzās neveiksmīgi, saņemam vienu piedāvājumu, diemžēl tā pie, kas piedāvāja, bija tikko dibināta un neatbilda novietojuma prasībām. Šo te piedāvājumu noraidām, izsludinājumu atkārtot iepirkumu, piedalījās divas firmas. Tagad esam izvērtējuši, vērtākais piedāvājums. Tā kā visi ir atbilstoši, tur ir 24 100 plus PVN, jā. 2017. Gada mašīna Volkswagen Transport T6 ar noskrējumu 14 000 eiro, un šai firmai bez, no, ir koncepta iepirkuma komisija nolēma līguma slēgšanas tiesības piešķirt šai tai firmai, bet līgumu mēs ātrāk neslēdzam, kamēr mums nav finansējums. Finansējums mums būs tad, kad ja būs teiksim, tāds jūsu lēmums par aizņēmumu ņemšanu, un, ja būs valsts kasas lēmums par aizņēmumu piešķiešanu, tik līdz tad būs saņemts, tad tikai mēs varam sveikt līgumu, bet patreiz tikai tas šīs piedāvumus saņems. Un aicinu jūs atbalstīt šo te lēmumu projektu par naudas piešķiešanu. Jums bija izsūtīts 24 tūkstoši bez PVN, bet šeit ir pielīdz klāt PVN 29 tūkstoši Kāpēc palielinājās? Tāpēc, ka nu, PVN 21%. Ā, tas bija pielīdz. Bet, kad mēs sastādījām budžetu, tad par to vispār netika domāts, tā pēkšņi? Nu, tika, bet... Es neatceros, ka būtu runājuši mēs. Šaurā lokā, ļoti, ļoti šaurā. Nē, to, ka mašīna, man visvairāk šajā lietā, kas patīk tas šofers, es zinu, kas uz viņu brauks, ka tā mašīna būs kārtīga. Ir tas pats šofers? Vai es kaut ko... Ja tu vītu domā, viņš šobrīd ir slimības tāpēc, viņš būs atpakaļ. Es domāju, to jā, ka mēs braucam uz Somiju, tu perfekts šofers, kā viņš rūpēs par mašīnu. Jā, vai vēl ir kādi jautājumi? Ja nav, vai mēs varam atbalstīt? Simona, varbūt tev, kas piebilstams? Plānots ņemt aizņēmumu uz 5 gadiem ar atlikto maksājumu 6 mēnešiem. Tas tāpēc, ka šajā budžetā nav ieplānots atmaksāt no summu, lai uzsākt kredīt. Labi. Ja jautājumi nav, vai mēs varam balstot, kā lēna to ir tā, kas var? Mēs nākošo gadu balstot. Paldies, Vienbals. Nu, tad līdz ar to mēs varam atgriezties pie skaitēm. Tātad, lūdzu, pirmo tātad plānu atskaitu, vai ir jautājumi, vai deputāti ir iepazinušies, diezgan saulaicīgi aizsūtījusi. Jā, šoreiz tiešām, es domāju, kaut ko... Reiz no pamānēm pa nakti uzrakst. Es domāju, ka tu kaut ko sliktu izdarīši. Lūdzu, Robe. Nu, es saprotu, ka tev, jā, tu viņu svētu gājienu noteikti uzdaicinā. Bet ko tu darīt šilmakšos? Tēlo kaut ko? Nē, vienkārši tā pat ir ārpus darba stundu, pēc piedalos. Bet tas ir teātri, es arī gāju. Man ir obligāti, bet vai nē, man ir jauks veids gan pašdarbība, gan aktieri, gan režisoram. Jā, tā ir. Paldies, jā. Tad tu skaties izrādās, paldies. Nē, tas ir. Un tagad ir kur dāna. Es, kamēram, aizdējos
mūsu salda nav pudelā, kur ir kaut kādi iesmākslinieki, kur nav mūsu aktie, to es šeit nerakstu, vai kādu citu rādu, vai Reiniku, vai kaut ko tā. Ā, vē, nu. Nu, tur, ko es tā kā... Vē, nu, es pārēju atbildēju, nu, tā. Tur, ko arī kaut kas jāpasaka, kīs labi vārdi, un tā. Atbildēju, Lūdzu, vēl. Kaut ko labāk. Jautājums tāds, saimnes vēlēšanās, tu nestērties. Nē. Tas ir paldies tev. Es ļoti par to priecājos. Es jau rakstos. To vajadz ierakstīt, nestērtēšu. Jāgaida, kad tie nākošie nāks gaismā. Jā, neslēdz. Vieniem ir iesnieguši konservatīvā pārējā. Jā, ir, tie ir. Nu, mums nav tur neviena. Lūdzu, vēl kādi jautājumi? Ja nav? Ja pārējais tā kā viss būtu skaidrs. Tas ir labi. Tā kā, redz, vesela nedēļa bija prom, tad jau jums izrīt vesela nedēļa no ikdienas dzīves. Tad lūdzu nākošā bunda. Bišu teātri, ne? Bunda, tad jau nīdu četri dienas. Kā bija tu nerakst iekšā? Mums pirmo viņa bija uz otro, nu? Es nebija. Es nebija. Man ir jautājums par vidusskolas Tu cilvēki jautā, es nevaru jautāt. Es to, arī to es gribēju jautāt. Jo man ir jautājums tāds, vēl papildus, Alfred, teiktēm, vai tu var atbildi, kurš no domas ir par to atbildīgs, kurā vajadzētu izteikt pateicību par to bezdarbību. To, ka tagad cilvēks tās negācijas un saka, re, paskaties. Nu, tas ir šausums, es jums pateikšu. Nu, es tā cilvēks kā deputāts un kā ilgadējs pašu, es bišu to, saprotiet cilvēki, tie nesaprot, kas iet garam un saka, kas tur, tā sāk, tā būs. Un pie vidusskolas, un viss tur baznīca, tur pat viss, nu, tomēr tur ir tāda vieta, kur, nu, cilvēki. Lai gumta distāns. Jā, ļoti. To, cilvēki, kurš ir no domas atbildīgs par to visu. Šajā vietlī tiek gatavot dokumentācija jau tiem ir cauri. Tiem ir tātad ir arī viss šīs sodnaudz apreikinās. Sodnaudz? Jā, kad termiņu pavēļiem par visām lietām tam bija jābūt. Bet kā paspēja tas balans izaugt tik liels? Tomēr bija kāds ganīs mēnesis, kad stāvēja nezināja visu. Jā, tāpēc objekts ir nodots raktu bunītā. Jā, nu, loģiski, jā. Nē. Uz pirmajā reizē viņu nopļāk. Un termiņš kāds ir objekta? Objektam bija... 10. jūlijas. Tā būs septembr. 1. septembr nebūs, jā. Lūdzu, Agil. Nekādu materiālu taču nav būniekam savest, kas stāv, teiksim, ka viņš varētu aizvest projas, zinot, ka lauž līgu. Mēs ar reģionu runājām, ja tur kaut kas ir, ka nu, tur varēja būt kāds daļš apmalīts, ka komunāli to aizvedīs. Lai viņi nesavāk. Vispār nav. Tās apmalas jau ir iemūrēts vienu daļu. Nu, kaut kāds celiņiem malīt. Nu, tās iebetonāts, jā. Tās apmalas, par to, kas par to materiālu maksāja, domāju viņu. Ir jau kaut kas samaksās, taču ir? Kādu summu ir samaksāt, piemēram? 20 tūkstoši. Sandi ir atbildīgi par to objektu? Jā, jā, jā. Sandi, jā. 22 tūkstoši, 500 mērams, tagad precīzi nepatīk. Tu pati skvērti ir darbā? Jā. Mēs pa ilgi Jā, būs sapulcēm, jo viņi brauc un piedalījās. Vai ar ladu projektu naudas, tad lūdzu, mēs pagarājām. Te
tagad ir pagrinājums dabūt pēc tam gadiem. Uz kārtībā nevienkā. Ir cerība šogad viņu pabeigt? Nu, man jau gribas teikt, visā. Es jau saku šogad. Jā, jo patiesībā arī materiāli, tie apušnieki, kas viņi ir tagad runās, visi, jo projām arī šodien Santai ir tik un ganīgi solīm, ka šie solīm ir izgatavot, ka viņi sāk. Tāpat labi zaļinumotājs zvanīja, kad viņiem ir viss tāds sapirkt un rozes un viss, ko darīt. Nu, bet šodien, šodienas domas sēd nevajadzēja būt kādiem jautājumiem šajā sakarībā, lai iet tempa uz priekšu. Būtu skaisti, ka uz 1. septembra tur kaut kādu lielu, lielu darbu padarīt. Vienkārši tas ir šausmīgs tas 1. septembra. Šajā mikro tiek gatavot dokumentāciju iekārnu, jo ir jānotīst ar tādu darbi, kas ir izgadīti. Mēs runājam par to, ka mēģinās kaut kā atrunāt par to, ka tātad šie materiāli jau bija sasniegumi. No vienas puses mēs jau nevaram pateikt, ka nākamā uzņēmējā mums ir jākam obligāti no tā un tā pašķīt, kas bija, ka tātad mēs liekam iekšā šo informāciju par to, ka bija sasniegumi par to un to. Un kas bija iepirkumā nākamais? Iepirkuma komisariet ir jāpras altais, ar mums ir. Egils varbūt. Es neatceros tiešām, tas bija daudz. Labmešķies uzņēmums, es nosauku. Mūsu sēdē piedalījās neviens no kandās novada? Mējies piedalījās. Mējies, bet tas pārkniec, es nezinu, kaut kādiem 70% no šīs cenas vēlāk. 70? Jā. Kaut kāds 130 nemaldos, bet es varu kļūdīties. Bija diezgan tā cena apmeslo, diezgan liela. Tā. Labi, vēl ir jautājumi? Tā, Gunda, jā? Jā. Gunda, es tev vakar zvanīju, ļoti mīļi zvanis darīju. Pirmo reizi tev zvanīju no Priežīles. Nu, kā, kas ir ar šiem kokiem? Vai viņi ir cirsti likumīgi un viņi sacirsti? Viņi tā nozāģēt, ka viņi tiek tulīt nodot pārdošanai. Tas ir skaidrāks pa skaidrā. Cik? 14. Kāda komisija? Kāda komisija? Vides. Kas var šo komisiju? Visu un viņš nozāģē priedz, un tad es vakar stāstīju, tur piebraukšana bija nārīgs, viena priedz ļoti slīpa, vai nu pa slinki bija, vai kas bija, kāpēc ar to nenozāģē? Es domāju. Nē, nē, nu. Komisija, es nezinu vidas komisiju, bet es domāju, es jau teicu, braucam, es jau parādīšu, kas ir ko. Kas ir īpašnieki, kas to nozāģē? Kas ir tie zāģētāji dušīgie, kas taisnas priedas zāģē nost? Stefānija Nēmē. Viņam bija zāģētāji. Es tikai brīnos, cik viegli roka atlaišu, tu jāskatās, kas ar to komisiju. Jo, un tiešām, kas ir bīstams koks tur pie nāriņš, kur brauc stāv, tas palicis. Ne, es tikai domāju, tagad ir jautājums tāds, nu tā, kurš tad man kaut ko, kāda atbildība par šito? Davai braucam pēc domas sēdes, paskatīsimies. Tā nekāds īpašs, viņi nevarīgs nevienu koku aiztīt. Nekādu īpašu. Viņi nevar nevienu priedi zāģēt, tas ir īpašs uzskaitīs koku. Nē, nē, pa dārs nerunāsim, tas nav dārs, tas ir... Abērts ar dāģēt, dārs. Tā ir atļaujumi jau rīdot, komisija. Nu, vai tad jūs tā uzskatāt, ka tur ārēt karpeļs stādīt arī? Es uzdašu tādu jautājumu, jūs sakat privātu īpašumu, cūku saudzēt, karpeļs stādīt taču nevar. Un tad arī zāģēt, ko iedomājas arī nevar. Tur ir sarkana krāsa iezīmē, daļai, no, nu, nu, daļai nokautušu kopu. Es nerunāju pa bīstamiem, un tieši bīstamais ir palicis. Es domāju, nu, kas tad tur darbojies? Vai tad, nu, komisija, kas tur itē komisija bez Reima, vēl, kas zina? Nu, domas ar kāds ir? Es esmu, mēs ar Aivu nebijam tajā dienā. Ko? Lundsbergam, kad ir viena no galvenajām. Iveta Piesa dabas draugs, kas tā kā skatās. Nebija, jau nebija. Nebija, ir bijuši pārējie. Mēs tikai Aivu nav bijuši. Speciāli. Es nezinu. Jūs nav speciāli bijuši, jā, jūs sēdē kafelīts. Es biju kaut kur devušies. Šeit viņi apsākās.
redzi, kas nākot. Es par to, es domāju, ja es to redzu, tad līdz galam kārtīgi, bet tiešām tur nu gan katru koku zāģēt ir ļoti jāpadomā, un tur absolūti nedarbojas privāti īpašumi. Tā kā es jums teicu, karpeļs un cūkopība un truškopība tur neviens neizmēsīs, lai kā viņš gribētu, jo tur ir arī noteikumi šim īpašumam. Tur nav, tas nav tāds īpašums, ko jūs domājat. Nu, var zāģēt augļu kokus kā. Jā, protams. Tur šim tos, jā, viņa štempeļos, tas ir. Nozāģēt divus kokus bīstumos, bet mums viņāks lēmumu nozāģēt 14. Ļoti, nu tas ir anekdošs variants. Jā, jums ir kaut kādu bīstumu. Nu, bet kā tā komisija iet, viņa prasa divus, un komisija saka 14. Nē, viņa skatās vai bīstam, vai nokaltuši, vai kā. Līko atskaidrot. Arī nokalts koks, žēl, ka mežnieks, kurš ir nav neviens mežnieks. Arī nokalts koks ir koks, un arī viņš dod savu labumu, ja viņš nav bīstams. Viņš, ko viņš dar, viņš savāc visu tos kukaņus vienā kokā. Un kukā nemiko dzīvot. Es tā baigi brīnos par to, tiešām par to. Es nerunāju, es nekad nav par to, jā, tur sagāzušies šķībi, bīstam, okei, okay, zāņiem nos, bet kas stāvs taisni. Paskaties, es vakar piebrāstu pie caumiem, paskaties, caumi taisni, nu, ko, kas paliek? Un ja tu saki divu koku, es zinu, ko prasīs tev, ka brauc iekšā, tur bija nokautuši. Es piekrītu, tos varēju arī zāģēt, bet kāpēc to trešo nenozāģu? Pēkšņi skatos tur lejā, tur pretī šautu vai tā ir piļījuši tā kā prieks. Tad jāpēc būs viesturam. Nē, ne, kāpēc viesturam? Nekādu viesturu. Viesturs, nē, nē, viesturs nav. Viesturs tikai komisijas vadītājs. Domē, tas ir jāpapētī. Nē, nē, nu, nu redz, nu, lai atbild man uz šo jautājumu. Nu. Nē, es nedomāju, ka tas tik vienkārši ir. Un tad tas komisijas lēmums ir jāpārspiež, vai tāda komisija var būt. Ja kas tā dar? Ja cilvēks prasa divus kokus nogāžot 14. Nē, divas papildi. Bet katrai komisijai ir jābūt protokolu. Jā, protokolu ir jāraksta. Kas pa vainu, kā tā tālāk. Jā, ir jāraksta paskatīties protokolu. Mēs būs nē, nekas viss tur nebūs kārtībā. Tur jau šodien ir zināms, tur zināms jau šodien, ka nav kārtībā. Tur ir zināms, ka ir nozāģēt lieki, koki, kurus nevajadzēja zāģēt. Tas ir zināms. Nav nekāda gudrība vajag. Es piegāju un apskatījos visu tos kokus. Celms ir palicis, tur ir tā lieta. Es domāju, ka tur absolūts liegums. Nē, nē, pa to nav runa. Viņi jau rakstīja par tiem diviem. Tie tiešām bija sliktās stāvumi. Stefa ir taisnība, ko es piekrītu, ko. Bet nezvēl zāģēt to trešo, kas tiešām šķīps tur stāv, jā. Un tur arī cilvēki kurina daudz uguns, kurš stājas tieši tajā vietā. Nu tā, tā. Es domāju, ka vajag pievērst uzmanību un aizbaukt to direktoru vai kādam vēl. Man arī pieeja cilvēku klāt un aizbaukt un paskatīties, kas tad tur ir darīts, kā tā komisija tur... Un Guntai, ka viņi būs nopiņā? Nē, nu Gunti, negārīsim atvaņam. Es gribētu paskatīties, ka nu, tā smuka sazāģē pa 6 metri. Ja tu vēlies braukt un skatīties, tu lūdzu paņem Valdi līdzi. Nu, viss būs skaidrs. Nē, nē, nekas nebūs skaidrs. Absolūti nekas. Pirmkārt, Stefa teica, zini, tāds gadījums, pirmo reizi es teiktu, ko komisijā piedalījies, ir daudz gads. Ja kāds prasa divus, tā aizviet un skatās, bet kā prasa divus un atļauj 14, tādu gadījumu es pirmais dzirdu vispār tajā pašvaldību dzīvē. Pie tam priedz pamatīgs, kur pamata 6 metrus staps. Tad jau būkoks. Jā. Tas viss jāstāst komisiju priekšā. Nē, nē, tas nav jāstāst. Man jāstāst izpildu direktoram domas priekšā no vietniekam. Man nav Dreimans nekas, kas išmē. Vienīgais, ka viņš ir draugs. Bet priekšsēdētāji uz to jautājumu nevar atbildēt. Jā, jā, viņi noskaidros atbildēs. Es noskaidros, jā, lūdzegi. Ne tikai tā. Es kā neprofesionāls uzrakstu tiesniekumā, es redzu, jā, divu koku beigt, lūdzu nogāst, atnāk. Domāju, es tur ir profesionāls cilvēks, viņš atnāk, viņš redz, jā, ir tie divi un vēl daudz koku, un pie viena reize arī viņus nogāžu. Kur tur apstrīdēt, tagad apšaubīt, viņš augsti, tad izsauks kaut kāds certificēts speciālists, nu, tā lai pārbaudīt, viņu vērtinās, tad ne, ja mēs apšaubīt. Tā esam cita komisija, ja mēs viņiem neuzticējums. Protams, ka šo komisiju jāapšauk. Nevienai komisijai nav tā, ka viņi nolēm, nu ir viskārtībā. Jā, tāpēc arī dzīvokļu jautājums izskat komiteju, un pēc tam doma, tā jau varētu tā darīt. Jā. Tā kā būtībā tā kārtība tāda ir, un tur nevajag nevienam lieku uztraukties, bet skaidrs ir tas, ka kadreiz Dreimans bija ļoti skurpulos par katru koku. Ja es atceros, man pie slimnīcas vienu koku vajadzēja, viņš bija istams. Nu, viņš brauc un skatījās tur visu. Es visam tam piekrītu. Bet kas notic ar Dreimanu?
man jautāt. Nē, cits koks skatīties, viņš tiešām ir skurpulos. Jā, viņš, jā, viņš skatās, te pēkšņi viņš ieraudzīs vēl 14 koks. Tad, nu, tas tā, tas ir vērts paskatīties, kas tur ir noticis. Labi, lūdzu, varbūt vēl ir jautājumi Gundai. Ja nav, tad pāriesim pie Gīla atskaites. Lūdzu. Gīla Dūdas atskaita. Viņš ir piedalījies pie Milēna Baka vidusskolas par pārbūs. Viņam arī var jautāt pa būsa pulcē. Nu jā, varbūt, ka to varētu parunāt par to tēmu, kas tur bija. Lūdzu, Egilu, ko tu vari pastāstīt? Mēs daudz kur izskatām, ka iepirkuma komisija pārmetuma, ka nepareizi novērtēts, nu, tad es uzskatu, ka pats pie paša piemsākuma par iepirkuma komisiju vērtēju šo pretendentu, tāpat bija atsaugsmes par zvanījām, par to pieredzi, lai pārliecinātos. Uzskatu, ka iepirkuma komisija visu izdarīja pareizi, tāpat Lauklēbals dienas ir vērtēja. Nenorēdīja. Nezinu, izvēlējamies lētāko, protams. Ar lielu atrāviem lētākās. Cerējām, ka darbi norisināsies, iesāka diezgan sparīgi. Bet tad pirmo posmu pabeidz, kad bija problēma ar strādniekiem, tad jau sapratām, ka kaut kas nav. Saņēmām visu laiku solījumus. Tad pa izpildītajiem darbiem viņš nevarēja saņemt naudu, jo par ko es jau jūs informēju pagājušā domas sēdē. Tomēr viņš atstāja komisijas divas nedēļas, viņš darbi bija atstājušies, un viņi to strādniekam samaksā strādnieku, protams, atgājuši citu. Tagad, kad naudu to saņēmis par izpildītajiem darbiem, viņš saka, lai es to šos cilvēks apakaļ vairs nevar dabūt, sakariem. Tā kā no sākuma viņš vēl kontaktēja, patreiz viņš tikai ar īziņām, un arī pēdējās dienas viņam uz īziņām vairs nereģiem, tad sapratām, ka vairāk nav ko gaidīt. Visu veicām likumiski, visu procedūru, mēs nevarējām ātrāk izbeigt, nebija pamata. Prasīja viņš pagarinājumu sākumā, pagarinājumu mēs atteicām. Rezultāts ir kāds, jā, ka mēs gribam esam izbeigti. Silviņa jautājumu, piedodiet par šo pašu tēmu. Gunda teica, ka būs jauns iepirkums, cik ilgu laiku tas varētu prasīt un kad reāli. Nu, man... Mazais iepirkums, tik līdz 10 dienas jābūt nopublicētā. Bet būtu atkāpjot. Nu, jā, nu, tas apmēram būs, nezinu, augusta vidu, augusta sākuma, bet valkot paralēlās, teiksim, ar Antas celiņu un saņem to piedāvājumu daudzumu, respektīvi nedaudzumu, tikai vienu pirkumu. Piedāvājumu par to cenu, kādu pa bruģēšanu patreiz prasa. Šajā naudā mēs ticamāk iekļauties nespēsim. Nezinu. Tik līdz būs vairāk informācija, informēšu jūs, būs jāvien, par ko dara. Ja tad pie būvdarbi nenotiks, kas nodrošinās, teiksim, visu to zonas slēgšanu, jo tūlīt sāksies skola, bērnu plūsmas? Kā tas ir plānots tagad pie šīs situācijas? Pagreiz nekas nav plānots, ir plānots, ka darbi norisināsies un cerams, ka atradīsim būvnieku. Tāda tie plāni, plāns B šajā brīdī vēl nav izskatīts. Acīm redzot, arī tas būtu jāsaka. Bet centrālais celiņš praktiski ir izmantojums jau šodien, ja mēs tā paskatāmies. Viņš vēl nobruģēt, ka tas saka. Jā, bet tur ir liela darba izdarīt faktiski. Tur ir elektrības savilgt jau. Vai tā nav kabels? Ir. Es tāpēc teicu. Un malas iebetonēts viss tur uzliek bruģīt un skola var iet, bet nu apkārt. Tad arī tas ir jādomā. Neatradīsim šo te būnieku, jādomā par objektu konservāciju kaut kā tā, lai viņš... Tad būs nākošais solis. Patreiz ceram, ka atradīsim šo te būnieku. Vajadzētu Egilu pabeigt, tas jau būtu... Tā ir tā vieta, tad diezgan īpaši. Nē, nu tas, nu par to es... Negribu apstrīdēt, es tam piekrītu, bet ja nav kas ko dara, nu, kā to izdarīt? Meklēsi. Nu, cerams, ka pieteiksies un būs, arī zvanīsim urunāsim, bet arī pa šo pašu zāntu celiņu, kā minēja, arī zvanīja bruģētājiem un piedāvāja darbus, ka neviens īpaši neraujās, vai ir darbus patreiz ir ļoti daudz. Pieteiksies vēl pilnās parāvumu un cenas ir nopozīts. Tā, lūdzu vēl ir Egilam jautājumu. Lūdzu, Gunter. Skatos tikšanās ar ilgu projektētājiem, kas ir
varbūt pa Lapielu arī? Jā, arī pa Lapielu esam saņēmuši būtrēkļu jau minimālajā sastāvā vakar. Šodien vēl runāsim pēc sanāka, pēc domas sēdes ar komunāliem, par viņu tīkliem, kas tur skar šo ielu. Un kad plānots jau to asfaltu? Plānots izmanāt iepirkumu arī tuvākā pēc iespējas ātrāk, tas no nedēļa, divu nedēļu laikā, nu, galvus beigas septembris, tas vajag, nu. Par to savu sadalu? Jā, arī vienkārši tas, ka man tur... Par tām mazajām ielām, kas bija no to ciru un dzeņu ielu, kas ir mužetā ielu, par tām man tikai labi ielu. Egil, tagad akte krustojumā pacēl. Pacēl, lai būtu līmenī ar esošo segumu, vai būs kaut kāds izmaiņas? Tur, tur, tur ņem sārā, tur ir iesēdums, tur kaut kāds akmens vai kas apakšā, kas visu laiku tiek cilvēts un, un zaļies, teiksim, tādu. To iesēdumu ārā un pildīs pie jau un asfaltīs. To, to pagriezina posmi? Jau, tieši krustojumā, jā. Nu, un, un tā bedra, ko uzlēja asfaltu un palika tas trampolīna bedra, ko sauc, ko tu brauc uz mājām trīsreiz dienā, jā, un es arī četreiz dienā. Kā to bedra? Nu, tas arī šo. Jā, protams. Nu, jā, nu, vienkārši ir daži bedras, kas ir kaitinoši. Ja? Nu, es nesaku, ka nu, bedras ir bevus, un tur nav ko runāt. Jā, jā, ka brauc. Egil, kāpēc dažiem aksvākiem ir krāsa vai jums jūsu? Kā? Dažiem aksvākiem ir krāsojums jūsu prasījumā. Es varu būt kaut kādas komunikācijas vai jā, kaut kādas. Nē, es gan nedomāju. Tu domā par liepu ielu? Nu, viņš vairākās vietās. Ja, tur tagad sazīmē schēmu uz ielas. Viņa šur... tieši uz akas vāka. Vākas ir iekrāsots sarkans. Liepiela ir. Liepielā tur ir iesaidums, arī plānots bija zāģēt, bet tur bija kaut kāds 120 kvadrāti, bet tā kā nu, es tur biju uz vietas apstīties, nu neatbalstīju. Mēģinājumu noņemt šo apaugumu un skatīsimies, varbūt, ka tur nevajadzēs neko ne zāģēt, ne pildīt vai jau. Jo tur ir, teiksim, ir konkrēti pa liepu un, un tas tā ir uzvars ielas krustojums. Jā, tas ir tas krustojums. Tad, tad runājam, tad, tad patreiz tad ir noņemts apaugumus un iespējams, ka nevajadzēs ne zāģēt. A kam pieder šī teritorija drīkst jautājumu, ja? Ko mēs stādījām atsēties ozolīs? Mēs stādījām ozoliņus, un tagad ir vidusskolas stadions, un tie ozoliņi, nu, es aizvakar braucu, tieši paskatījos, aizaudz viss, tur ar deputātu dzīvo, viņam man nav patīkami. Un policija man ir tāds lūgums, te bija cilvēki arī nāca. Kas notiek? Nāk cilvēki no laja veikala, kā mēs tautā sauc pienatavas veikala. Viņi iet, caur, iet ārā uz šitām garažām pa to. Un tur taisa krūmas saist dērai un apsaukā. Un visāds komentārs tev tur pudali iekšā, tev izskritīs un tā. Un cilvēki saka, ka vajadzētu tur tā paskaties, kas tie tā tie komentāri ir tur. Kas, nu viņi jau tur sēž, derālā, cilvēki redzot, kas krūmas. Tāda vieta tur ir, tāda mēs zinām vieta. Tā ir labi zinām vieta? Jā, nu tas ir regulāts. Arī policija jau šeit tas pats ir. Sūdzēs arī tev, jā? Nē, nu tur jau vairāk par tiem atkritumiem, kas tur ir tā kaudze buņģām un kudalēm. Jā, viss, kas tur tiek mēs un apunāt. Aizņems, tā ir privātā teritorija, kur arī mums nebūtu jāvārst. Nē, pavākšanā. Bet pašvaldības policija, pašvaldības policija akts sastādīt var? Ja mums tie akti ir divreiz dienā stāda apus, kādi jēgi no tiem aktiem ir? Nav bija komisija, komisija. Ja tu domās, ka sāks jau striņā. Te ir pilnīgi tikai tur man... Jā, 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 tik to pudelu var atņemt. A grābeklu vai iedalīt? Tā liela grābeklu. Kaut kā piedalīties sabiedrības kārtu. Visiem ir grābekli sastādīt daudz. Skaitu to neminēšu, vai būs sagatavot atskaitu ar skaitu. Jā. Tā ziņā skaitas būs liels, ja viss sums savas kopā. Ja viņiem papatāja, tas vienmēr ir uzdāt. Tad, kas sāks, esam 43 soli. Bet viņš nevar sabiedriskos darbos, kas Sigma saka, iesaistīt. Kā? Viņš nav. Tiesi. Kurš viņš gribēs? Nē, savu teritoriju. Tiesi lēmumam jābūt. Tas nav tik vienkārši.
Bet varbūt arī citi varianti šajā jautājumā. Vai pašvaldība nevar palīdzēt tam privātiem žogu tur uzlikt? Tiem rūmiem viņi. Viņi jau gribēja vispār tur galdiņu taisīt. Nē, vispār žogs un tad jau tur ir... Viņam vajag, nu, uzstājas to galdiņu tie tops, un pašvaldība iedo atļauju, ka tur ir tā vieta, kur var, nu, lietot, viņi sēž un civilizēt ceļu. Lūdzu, viņi Galdiņas taisa. Labāk pašvaldība ar roku uzlikt un viss Jā, kāda privāta teritorija pašvaldības nauda roka? Nu, apmēs kādā pašvaldības nauda galdiņa taisa privāta teritorija. Mēs nevaram par pašvaldības veikalu pašvaldības taisa, ne? Labi. Man ir jautājums Segīlam, kādi secinājumi par Kandavas novada ceļiem un kādi ir vienošanās par veicamajiem darbiem? Kas tas ir? Tas ir ikdienas pasākums, ja mēs, teiksim, ceļu uzturētāju izbraucam Maksimā deputātiem, kam mūs... Vai es esmu pats pamanījis mēnešu laikā, vai kura saņēmuši to kādu signālu no iedzīvotājiem, mēs pa, te, pa tām vietām izbraucam un tad arī vienmēr ko tur daram un kādā veidā to daram. Tas nekas tāds ārkārtsējs nav, praktiski mēģina kaut kādā reizi mēnesi, kā reizi tā iznāk, caurmēr arī jūt iznāk. Nu, ir saņem, beidzot esam arī saņēmuši ziņu par dzērs ceļu, kad ir atrasts būvuz rauks un kad trīs nedēļu laikā varēs uzsākt līgumus, jā, ir tā kā vakar noslēgts ar būvuz rauku, jo nebija būvuz rauks, tāpēc nevarēja sākt. Un zemītes ceļš, kurā ir tādas rītas, ka ir šķītājas un mašīnas. Lācars Harijs uzrakstīja, paldies, ka mēs esam uzrakstījuši savu vēstuli par to. Vēl ir Tukuma, es runāju ar Tukuma pašvaldību un Saldus un Brocēnu pašvaldu. Viņi arī rakstīs, lai visam no 20. Gada plānā dabūtu iekšā. Es jums vieglo granti, lai tagad noņem mums. Nu, tur viņš šitāds te ir. Es vairs nemāku braukt. Es domāju, tev jau nav skandā dzīvot. Nē, es negribu. Es no rīta piecos aizpagašu. Nu, kad trīs dienu apkārt dzirdēju tevi, visu par tevi. Raidi uz rādio atkārtos. Es piecos, es pamūšos un sīgad runā. Es domāju, kas vēls esi? Nav, kas ir noticis kaut kas? Sīgad runā. Deputāts lasās, tā jau mūsu iesmīlīgās tās. Nē, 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 kāpēc? Es nodoru atskaļu. Varbūt tad mēs varētu balsot? Kad... Lai viņš iet prom? Nē. Pēc apspirināts priekšsēdētājs Priedis, vienas Cirils, un jūs pat tur būs pārstāt par paveikto jūlī mēnesi. Lūdzu, kas par. Paldies, vienbalsīgi arī lasas piedalās. Viņš jau nav aizgājis. Līdz ar to domas sēt pasūnumu par slēgumu, tagad vienkārši